kur man jāstāv šeit? Tur jāpiesprauž. Super, labi. Ir jāpiesprauž vai nav? Nē, ir labi. Visi labi, super, jā. Labrīt, godājumie klātesošie šeit uz vietas, tāpat visā plašajā pasaulē. Jo mums ir arī pasākumā tiešraidi viss tiks ierakstīts, līdz ar to visu, ko mēs šeit runājam, visu varēs izmantot gan mūsu pašu labā, gan arī pret mums. Tas ir tās mūsdienīgās tendences, ka mēs ejam līdz arī vidzemes augstskolām, bet to ir patiesi prieks, ka mēs to varam ne tikai plānot, bet arī realizēt. Un tiešām prieks visus jūs redzēt šeit un arī tās liels paldies arī Valmieras pašvaldībai, jo liela daļa no šiem pētījumiem, ko mēs šodien, par ko mēs runāsim, ir veikti pateicoties Valmieras pašvaldības zinātnes pētnieciskajam grantām. Un mūsu uzdevums, protams, ir šos pētījumus veikt tā, lai arī nākotnē pašvaldība mūs atbalsta šo mūsu vēlmi kaut ko pētīt. Un lai tas nav mums, kā teiksim, kaut kāda sociāla atbalsta funkcija augstskolā, bet ir reāli noderīgas lietas, ja, kas ir vajadzīgs. Paskatoties tās pētījuma tēmas, es esmu diezgan droši, ka tās ir ļoti noderīgas un ļoti aktuālas lietas. Ne tikai Valmieras, bet arī, teikšu tā, arī visas Latvijas mērogā. Ir arī mums, arī mūsu pašu docētāji, kas ir pieteikušies ar tēmām, kas ir ārpus šī pašvaldības finansētā granta programmas, un arī par to ir liels prieks un gandarījums, tad mēs darām arī ārpus šīs programmas diezgan daudz lietas. Es vairāk ar uzrunu nekavēšu, ķersimies pie reālajām lietām, tad es būšu arī diskusijas moderators, tām ir sanācis, un tātad uz katru tēmu paredzēts 25 minūtes, tad tas aicinājums būtu tātad tēmas prezentētājiem apmēram nu, 15-20 minūtes izklāstīt to tēmu, lai mums paliek apmēram 5 vai 10 minūtes tātad diskusijai jautājumiem tām pārējām lietām. Tā kā skatāmies, es jau tepat priekšā sēdēšu, es jau esmu kā moderators tādā ziņā diezgan nejauks un jau laicīgi māšu rādīšu, lai mēs arī laikā iekļautos, jo es domāju, ka visiem ir arī saplānots laiks, bet tam, lai mēs arī iekļaujamies arī kopējā laika grafikā. Tā bija uzruna, tagad ķeramies pie lietas un tātad pirmā mūsu tēma, tātad, kas mums ir, tātad mūsu tātad Maira Leševits un Aigars Andersons, tātad Valmieras aglomerācijas investīcija potenciāla analīze. Es teiktu ļoti aktuāla tēma, man pašam šonedēļ jāuzstājās televīzijā, jārunā par daudzajām lietām, kā mēs attīstīsim Latvijā reģionus un viena no tām tēmām, ko es redzu, kas manuprāt šeit arī parādīsies, nacionālās līmeņa pilsētas un apkārtējie novadi. Tad arī šeit es skatos, ka šajā pētījumā, kā es redzu, ka tas skatīts kompleks. Un arī es esmu nācis pie slēdzienu izpētot to situāciju, ka tā ir lieta, kas ir jāskata kompleks. Mēs nevaram Valmieru un apkārtējies novadus skatīt kaut kā atsevišķi. Jo būtībā tas ir, mēs no ekonomikas viedokļa skatāmies, tas ir vienots kompleks. Tā kā lūdzu, cienījamie docētāji, ieņemiet vietas. Es ceru priekšā. Nu, es saprotu, ka es tur vajag tā paskatīties tur, un ja viņš rāda šitā, tad būs tad ļoti labi. Jā. Es gan jau kolēģiem teicu, ka es pirmo reizi mūžā neatvēru un neapskatījos, tā kā varbūt pārsteigumi visam. Arī pārsteigumi nav slikta. Jā. Nu, pagaidām nav pārsteigumi. Jā, cienījumie klienti klātesošie, man prieks jūs visus šeit šodien redzēt. Un patiesībā es esmu ļoti priecīga, ka šodien ir iespēja vēlreiz pastāstīt par to, kā mums ir veicies šajā projektā. Jo tad, kad projekts ir pabeigts, liela daļa no jums zina, ka tad, kad projekts beidzās, tad mums ir bēdīga sajūta, ka viss ir beidzies. Nu, un tad mums ir vēl viena iespēja restaurēt pagājušā gada izjūtas. Un proti, tātad mūsu projektā piedalījās bez manis Aigars Andersons šeit sēž. Ieva Dmitričenko arī ir klāt. Kas? Bērziņa. Man kaut kā gribās vēl pa vecam un atvaino lūdzu, ja? Un Agnes Špūle arī ir šeit. Ja? Tātad tā ir visa mūsu komanda, jāsaka atklāt ar komandu, bija ļoti, ļoti veiksmīgi paveicies, ļoti viegli strādāt un arī ērti. Iniciatīva šim projektam nāca no Aigara Andersona,
Tātad Aigars bija iepriekš pastrādājis un papētījis, un tieši tāpat kā rektors arī nonācis pie secinājuma, ka tur ir vērts papētīt dziļāk, kas tad īsti ir ar to, ka visu laiku Valmieras pilsēta un reģioni, tātad nu, tuvākie reģioni, cīnās par to, kurš tad piesaistīs lielāku vai kurš piesaistīs bagātāku investoru sev. Ja, tā vietā, lai kopīgi cīnītos par šo te kopīgo teritoriju. Pētījuma mērķis bija ir, vēl joprojām, mēs turpinām darbu pie šī projekta, ja, arī tad, kad jau ir kā viņš beidzies, bet mums ir vēl idejas uz priekšdienām, par to vairāk Aigars pastāstīs. Tātad pētījuma mērķis izveidot piemērot investīciju piesaistīšanas strateģisko pieeju, Valmiera plus, tādā veidā mēs tātad likām priekšā Valmieras pašvaldībā un apkārtējiem novadiem, tātad ievies šo te saīsinājumu Valmiera plus vārdiņa aglomerācijas vietā, jo aglomerācija izklausās tāds smagāks, svešāks un vairāk attiecināms tā kā uz Amerikas plašumiem, ja, nu, uz, varbūt uz mūsu mazajiem mērogiem. Tātad Valmiera plus ir pilsētas un vietējām pašvaldībām, meklējot izšķirošos faktorus investīciju piesaistes pilnveidošanai. Nu, tad lūk, un tāds pētījums mums sastāvēja vairākām daļām, tātad pirmais mums bija teorētiskais pētījums, tātad apkopošana par to, kāds šobrīd ir pieejamā informācija par tieši par šīm tā investīcijām un kādu veidu viņas ir. Tad nākošais bija ļoti apjomīgs darbs, tas ir pieredzes apmaiņas braucieni Pērnu un Klaipēdu, un tad praktiskais pētījums, tātad potenciāla investora viedokļa noskaidroša Latvijā, un īpaši tātad ar uzsvaru uz Valmieru plusu. Un bez šaubām, protams, pats būtiskākais un svarīgākais bija marketinga pētījums ar marketinga rezultātiem, ar kuriem arī vairāk tad iepazīstinās Aigars. Teorētiskais pētījums mums balstījās uz teoriju par reģionālo investīciju piesaistu Eiropas Savienības valstīs un investīciju piesaistīšanas aģentūrā Baltijas jūras reģionā. Tātad mēs jau vienlaicīgi sākām, tātad vēl īsti nezinot, vai tas būs efektīvi vai nē, un vai mēs spēsim vienoties ar partneriem vai nē, tad runājām, sākām vēlāk domāt jau par aģentūrām. Jā, tad par aģentūrām. Bez tām esošās strateģiskās virzības Valmiera plus, tad pētījām arī dokumentus, pie kam projekta izstrādes laikā, projekta realizācijas laikā, mums bija arī tāda neliela problēma, ka visi šie dokumenti bija izstrādes stadijā. Ja? Tātad mums bija diezgan nu, tāds pamatīgs laiks jāiegūt, lai izpētītu šos dokumentus, kuri pēc tam tad bija arī sagatavoti. Un, protams, arī divas publikācijas. Nu, tad var uzskatīt, viena jau ir publicēta, ar to noteikti arī Aigars vairāk pastāstīs kopā ar Ievu. Un otrs, tātad Aigars kopā ar mani, viņa arī ir publicēšanas stadijā. Ja? Tātad viņa arī ir publicēšanas stadijā Igaunijas uzņēmējdarbības augstskolā. Tātad ikvienam investīciju projektam svarīgas ir divas iesaistītās puses, jeb pārsvarā mēs esam tā arī spiesti domāt, tātad potenciālais investors un īpašā vieta. Nu, un tad investorā mēs parasti arī tā arī saprotam, tad investori parasti meklē potenciālo vietu no biznesa perspektīvas, tad kur visefektīvāk ir veidot savu šo te attīstu, paplašināties filiālās vai kā savādāk. Un tad vieta struktūra uzcelta, ja. Greenfield ir pilnīgi tātad vienkārši teritorija pieejama.
Tad vēl starptautisko investīciju iemesli, kāpēc tad biznesi meklē vietas jaunām investīcijām, tad vispirmām kārtām tas ir jauna tirgus meklēšana, tas saskan arī lielā mērā ar to, ko mūsu uzņēmēji domā. Efektivitātes meklēšana, ja mēs visi pazīstam to, kā, kur ir lētāk, kur ir izdevīgāk. Resursu meklēšana, jā, tad konkrēti resursi, kas ir tikai šajā reģionā pieejami, nu, laikam Valmierai būtu grūti pretendēt uz šo kritēriju, bet, nu, varētu arī padomāt vēl. Nu, un strateģisko aktīvu vai potenciālu iespēju meklēšanu, tad mēs vēl varam runāt arī par to. Kas tad ir mainījies? Mainījies ir konkurences līmenis, un to atzīst vairāk šie dokumenti, bet, nu, tad īpaši šis te dokuments ECORIS, tad ka tieši starp Eiropas reģioniem ne, un īpaši tātad jaunajiem reģioniem Eiropas pieaugs konkurences līmenis, tātad svarīgi jauno investoru grupu ir parādīsies no tādām zemēm, kuras tātad Eiropai nav bijušas tik vēsturiski pazīstamas, jā, tātad vēlāk, pirmās vēlāk mēs pastīsimies, kas ir tātad šīs te jaunās valsts, nu pēdiņās jaunās, viņas varbūt nav jaunas tādā nozīmē, tieši jaunas priekš sadarbības. Un tad strateģisko aktīvu un potenciālu iespēju meklēšana ir kļuvuši svarīgāks, tā kā uzņēmumi turpina meklēt iespējas optimizēt savu darbību globālu tīklu. Jā, tad arī aktīvu un potenciālu iespēju meklēšana. Tad vēl no šī paša dokumenta, tātad atziņa, ir svarīgi, ka pilsētas un piepilsētu aglomerācijas, jo īpaši vienmēr ir uzskatīts par ekonomiskās izaugsmes un darba vietu sociāla izmaiņa un inovācija radītājām visā Eiropā. Tātad, nu, tad vēl viens apstiprinājums tīri no teorētiskā viedokļa, ja, šim teorētiskajam pētījumam. Svarīgākās prasības investīciju vietām, nu, te mēs redzam, ja, sākot ar darbinieki ar attiecīgām ieviņām, tirgus lielums, izaugsmes potenciāls, svarīgāko klientu tūmus, izveidot klāsteri, esošu klāsteri, nu, un darba izmaksas stimuli, kas vairāk saistīta tad ar uzņēmumu darbības izmaksām, un, protams, arī īpašuma izmaksas, un tad ir infrastruktūra, infrastruktūras pieejamība. Dokuments Eiropas stratēģija 2020, arī tā tad runā, bet šeit jau ir drusku cita šis te, nu, tad virziens, bet arī ļoti cieši saistīts ar reģionu attīstību, tad ir runa arī par viedās specializācijas stratēģijām, lai atbalstītu reģionālo attīstību. Ja, tad tieši par šīm te viedajām stratēģijām, nu, tie kolēģi no mums, kas ir iesaistīti valsts pētījuma programmās, tātad zina, ka diezgan daudz arī mūsu valsts šobrīd dod šo te finansējumu tieši, lai izpētītu un lai turpinātu attīstīt šīs te viedās specializācijas reģionos. Neskatoties uz to, ka viņas definētas, turpinātu šo te pētīt dziļāk. Un tad beidzamais no teorētiskā šī te pētījuma ir, ka tad mums ir iet runa šobrīd tātad nevis par parastām ārzemju tiešajām investīcijām, bet par ilgtspējīgām. Ja? Nu, tāpat kā visur citur pasaulē, arī attiecībā uz šiem jēdzieniem tātad parādās papildus šī te ilgtspējas moments, tātad gan no ekonomiskā, gan sociālā, gan arī vides viedokļa. Te ir daudz statistikas, tātad mēs varam redzēt ārzemju pēc vietējiem uzņēmumiem, tātad lielums. Jā, mēs redzam, kāds ir šis rādītājs Latvijā. Jā, tas ir diezgan svaigs dats. Neskatoties uz to, ka tas ir par 2009. Gadu pētījumu, bet tas ir publicēts 2013. Nu, un attiecīgi šeit ir notapētus. Daļa no vērtības, ja, ko pievieno apgrozījumam, un tad arī šie te notarbināto darba vietu radīšana, ja, tieši ārzem kontrolētos uzņēmumos. Nu, mēs arī varam redzēt, ka tad Latvijas salīdzinoši vēl labā vietā, bet, nu, kas attiecas uz darba vietām ļoti maz, ja, vairāk ir tieši uz šo te apgrozījumu. Ja, tātad mēs turpinām bieži vien izpildīt šos te apakšu darbus. Vēl viena statistika nedaudz, tad mēs redzam tieši šīs te top 5 sektori, kuros tad vislabprātāk dotiek šīs te investīcijas, ja, un attīstība. Ja, informācijas tehnoloģijas, loģistika, finanšu pakalpojumi, telekomunikācija pakalpojumi, atjaunojamās enerģijas, elektronika, nu, un biznesa pakalpojumi. Un šeit mēs redzam tad šīs te valstis. Ja, nu, tad, kā jau es minēju, parādās jaunas, kas mums, ja Eiropa un Ziemeļamerika vēl būtu kaut drusku, tad, nu, Āzija, Austrālija, Vienvidu
Amerika tad ir nedaudz eksotiskāks priekš Eiropas tieši no sadarbības viedokļa un no šīs te investoru piesaistas viedokļa. Tad šeit, nobeidzot tātad teorētisko daļu, ir redzams šis te biznesa modelis. Jā, tātad ir biznesa modelis un arī to, kā šis modelis ir attīstījies. Un mēs redzam, tātad, ka šeit starp finanšu jautājumiem, tehnoloģijām un cilvēkiem, jā, ko mēs esam ieraduši skatīties, jā, uz biznesa modeli, parādās arī šī te sadarbība. Un tieši jaunās formas sadarbībai starp uzņēmumiem un biznesa partneriem. Jā, kas lielā mērā nosaka tātad šīs te ekonomiskās attiecības stāvokli un attīstības iespējas. Nu, un šeit mēs redzam, tātad, kā attīstās jaunais biznesa modelis, tātad šeit ir runa par izmaksu ietaupīšanu, kas arī aktuāli ir mūsu uzņēmējiem, un arī tātad informācijas tehnoloģiju izmantošanas kapacitāti, nu, un tātad cilvēku efektivitāti. Ja? Un tad mēs arī redzam, ka ļoti liela ietekme uz šo visu šajā modelī ir tātad vietējo lēmumu pieņemšanas efekts, ja? Tātad kādi ir šie vietējie lēmumi, kurus pieņem tajās vietās, kur šīs te investori vēlās attīstīt savu biznesu. Tad šeit ir tātad nobeidzot par to, ka es jau ieminējos par šīm te aģentūrām, un tur mums diezgan lielu darbu tātad veica Ieva Bērziņa. Tātad šeit ir runa par investīciju piesaistes aģentūras aktivitāšu blokiem, jā, tātad potenciāli, ja Valmiera plus teiks, jā, aģentūras izveidē. Jā, bet mēs to vēl nezinām, mēs tikai esam izteikuši pagaidām vēlējumu izteiksmē šo visu. Tātad tur būtu noteikti tēlveidošana, jeb šīs te valsts zīmols, pie kam šī te atziņa ir, kad veiksmīgāk ir, ja mēs izmantojam vispirms reģiona, un šīs te aģentūras zīmola tikai tad valsts, ja, tad ir vieglāk atpazīt pēc šī te reģiona. Tad ir investīcija piesaist, investoru atbalsts un apkalpošana, ja, tad pēc iespējas ērtāk un viens pret viens, nevis nezinu, kurš ir atbildīgs par procesu. Un tad ir politikas stratēģijas atbalstīšana. Tas ir par teorētisko pētījumu. Un tad ir praktiskais pētījums, no kura varbūt tad es tagad dodu vārdu tev. Ja? Un tad es atgriezīšos pēc tam, ja būs laiks vēl pie potenciālā investīcija. Šies, ka nebūs laiks, jau, jā. Šobrīd jau tā. Tā, vispirms tad es iedošu paraugu ar labāko Klaipēdas brīvo ekonomisko zonu, jo mēs vizītēs bijām gan Klaipēdā, gan Pērnu, kur tiešām šī sistēma ir attīstīta diezgan normāli, un Klaipēda ir atzīta kā šis numur viens Baltijas valstīs, teiksim, investīciju piesaistes jomā. Kāpēc? Es to tālāk arī pastāstīšu, ja? Ka, ko mēs arī konstatējām, ka tikai pašvaldība vai valsts dibinātā šīs atbalsta struktūras diemžēl nav efektīvas. Tajā pašā Klaipēdā mēs to ļoti labi pārliecinājāmies, ka šī pilsētas struktūra, viņi pat īsti nezinā, ko viņi nodarbojās, ja? Un kāpēc mēs esam atbraukuši, un viņu galvenais pienākums bija radošo industriju. Inkubatoru apkalpošanu. Tieši atklāja tajā brīdī, jā. Bet šī privātā struktūra, nu jā, jā, tiešām viņi tāpēc ir daudz efektīvāki, ka viņiem, no viņiem tiek prasīts rezultāts, un šis rezultāts ir tieši viņu šī darbības. Šobrīd, nu, ir arī tas, ka šī cīņa par investoriem, visi cīnās par investoriem, jā, un Latvijā ir viena liela diezgan problēma, ka Latvija ir absolūti centralizēta valsts, reizēm pat liekas, ka vairāk centralizēta nekā viena un otra autoritāra republika, ja? Jo mums viss, principā, notiek gan finanšu, gan politiskais, gan viss pārējais process ir Rīgā. Un līdz ar to arī Latvijas investīciju attīstības aģentūra, kas atrodas Rīgā, viņa vēl pagaidām līdz kaut kādām reģionu pārstāvniecībām, Vidzemē, nu, teiksim, tā nav nonākusi, un līdz ar to tā ir atšķirība varbūt no Igaunijas, kur Igaunija šo procesu cenšas decentralizēt. Ja? Un tas arī tas Pērnu gadījums, kad viņiem arī ir tāda, viņiem tā pus valsts, pus privāta, teiksim, šī struktūra, kas par to atbild. Ja? Līdz ar to šis unikālais klientu piedāvājums,
Un sākums, ir, sākums, ar ko sākt, ir izveidot kaut kādu, nevis kaut kādu, bet noteikta veida struktūru, kur varētu apvienot, nu mums bija priekšlikums apvienojot pašvaldību, biznesa inkubatoru, uzņēmēju, teiksim, šīs asociācijas un organizācijas un augstskolu, izveidot šādu punktu, kur notiek reakcija uz jebkuriem uzņēmēju investoru pieprasījumiem. Tikko kā ir pieprasījums, tā mēs ar viņu sākam strādāt. Un plus, teiksim, pirmie kaut kādi daži soļi ir šim investoram bez maksas. Nu, pēc tam mēs to visu atgūstam, kad esam, nu, neteiksim, iegulināši, bet kad esam viņu kvalitatīvi apkalpoši, tad pēc tam mēs ar viņu jau strādājam un apkalpojam viņu pa maksu. Jā. Tad nākošais, Latvijas nodokļu likumdošana ir samērā dīvaina, atkal centralizētā, jo uz pašvaldībā nāk tikai pilnā apjomā nekustamā īpašuma nodoklis un neliela daļa no iedzīvotā ienākuma nodokļa, bet vispār pašvaldībām ir interese radīt darba vietas, bet uzņēmumus attīstīt viņiem īsti nav, jo no uzņēmuma ienākuma nodoklis uz viņiem neattiecas. To viss tiek maksāt centralizēt. Un tas iespējams ir arī tas rezultāts pagājušajā nedēļā. Droši vien, kad dzirdēt šokējošus datus, ka Latvijā 5% uzņēmumu ražo 95% no kopējiem nodokļu ieņēmumiem. Ko dara pārējie? To neviens nezinu. Jā. Tad, Vidzemē, diemžēl, joprojām nav nevienas īpaši regulētas nodokļu zonas. Kurzemē tās ir divas, gan Liepājā, gan Ventspilī brīvosta, Rīgā ir brīvosta, Rēzeknē ir speciāla ekonomiskā zona, diemžēl pie mums nav, un šis ir tas šis moments, uz kuriem skatās lielie institucionālie, teiksim, investori, vai ir vai nav būtiskas nodokļu atmaiņas. Valmierā, kad viņi, ja viņi atnāk, viņi darbojas līdzvērtīgi ar visiem citiem, ja teiksim. Un vēl viena lieta, ka šobrīd maz tiek strādāts ar vairāk mēs visi saprot, ka ieceši novados, ka investors tas ir kaut kāds rūpnīcas uzbūvēs, bet nestrādā tā ar tiem cilvēkiem, kas nodrošina dažādu veidu pakalpojumus. Ja pieņemsim pasākumu organizāciju un tā tālāk. Piemēram, tajā pašā Salasgrīvā, kā piemēram var minēt, tas pozitīvs ienes lielu daļu no viņu ienākumiem, teiksim, ko viņi saņem gadā, un pat teiksim tā, pastarpināt sekundāri caur šiem nodokļiem. Ja. Un šiem investoriem jāpievērš uzmanību ne tikai šiem ārvalstu investoriem, kuri līdz Valmierai lielā mērā tomēr netiek, bet arī vietējiem investoriem. Šo mēs jau redzējām, ja. Un attiecībā par materiāliem pavisam ātri parādīšu, kāds apmēram mums izskatās, nerādī. Kamēr tu vēl vaļā, es pateikšu divus vārdus, tad mums bija pērnavas partneris atbraucis ciemos pie mums. Mēs arī aizmirsim tikāmies, un mēs aizmirsām vienkārši Aigaram izstāstīt, ka viņiem jau process notiek, un viņš teica, ka mēs atkal varēsim braukt pieredzes apmaiņā, jo viņiem ir piešķirta nauda, un viņi veido aģentūru. Ļoti labi, jā. Jā, un šobrīd arī tas mūsu kontakts attīstījās arī tālāk tajā nākošajā ZTC projektā, nu nezinu, cik viņš tālu būs tajā, tā, ka mums tur viss attīstās. Kontakts ziņā var arī pateikt, ar Igauniem parasti ir viegli, ar lietuviešiem ir sarežģīti. Tur ir jāpiestrādā. Šeit vienkārši to redzēt no pārāk labi, tā tomēr šis esās labāk. Ok, to mēs redzēsim. Šis ir no dažādiem variantiem, apskatītajiem dažādiem variantiem, kā pozicionēt, nu, kā teikt, pozicionēt šo, nu, reklamēt, Valmieras. Ir daudz un dažādi, vismaz 20 dažādi modeļi, sākot ar Āfriku. Mēs apstājāmies pie tā, ka 10 iemesli, kāpēc investēt Valmierā. O, tekst ir aizbēs, jā. Nu, pārstājies. Jā. Nē, tūlīt viņš atnāks man atpakaļ. Jā, tādiem gadījumiem es esmu sagatavojies. Šeit pat labāk redzams ir. Jā. Tātad, 10 iemesli, kāpēc jauna veida biznesa, kur mēs varam sasaistīt arī vidi ar biznesa aktualitātē. Tad
tilts starp rietumiem, rietumiem un austrumiem, atvērta ekonomika, ja, tad uzsākt biznesu ir samērā viegli, tur tie pamatojumi, tad izglītots cilvēku resursi, tad zaļās dažāda veida, zaļā domāšana, tad turisma un dažāda veida iespējas, sporta iespējas ikvienam, tad investoru servis, par kuru mums vēl jāizveido šī struktūra, un tad investīciju aizsardzība un atzīšana. Nu, šis, protams, saistās kopā ar visu Latviju, jo mums Valmierā kā tādā pēc būtības investoram atsevišķi ir tikai dažas lietas, ko piedāvāt, bet daudz, kas saistās ar visu valsts. Ja, un tad, kā es arī teicu, viena institūcija, kura tad nodarbojas ar visiem pieprasījumiem, kas ir nepieciešams. Jā. Par tiem visiem logo un tā tālāk te šobrīd nestāstīšu, te šeit arī pabeigšu, jo tur tā tīri zinātniski sākot ar visām krāsu gammām, schēmām un tam līdzīgi. Un, nu jā, ja nu vienīgais. Tā, kur viņas, kas dažādu veidu šie logo un tā tālāk. Jā. Un, protams, ka atvieglot arī versija publicēšana internetā, jo internetā šie attēli nu, ir mazliet pa smagiem, un grafika ir mazliet pa smagām, pa smagumu, tāpēc ir arī atsevišķa versija šim internetu. Internetu dažādiem informatīvajiem rīkiem. Jā. Tas apmēram arī. Jā, tas, ka nepatrīka laika ir potenciālo investīciju veicēja aptāvēt, bet tas vēl paliek citai reizē. Paldies. Kolēģi, varbūt ir kāds viens, divi jautājumi? Pēstiet. Vai komentāri? Tik daudz mums laiks ir vienam jautājumam? Un kā tie ir komentāri? Vai komentāram? Tad faktiski, tad, ja es nejautāju, tad es jautāšu, tad jūs sāpat, teiksim, nu, izpētot šo visu jautājušu aktualitāti, kā tas bija, tad no savas puses, ko jūs teikt pa Valmieras un apkārtiem šiem trim novadiem, kas bija iezīmēt kartē, vai nākotnē mums vajadzētu izskatīt jautājumu, ka mēs tīri no valsts pārvaldes viedokļu viņus apvieno veidojušo Valmieras aglomerāciju arī faktiski. Nu, mūsu projekta laikā tieši parādījās tas gadījums, kā jūs zinat, kuras nevarēs nu, teritorijas dalīšanas starp Beverīnas un pilsētas, jā, asas diskusijas un tā tālāk. Un šobrīd ir atrasts šis kompromiss, kādā veidā viņi uz līguma pamata sadarbojas. Jo tiešām ir tā, lai priekš attīstības Valmieras pilsētai brīvu teritoriju nav. Un līdz ar to viņiem kaut kādā veidā ir jāvienos arī ar apkārtējiem novadiem. Jā. Un tas ir viennozīmīgi, ka šādā veidā tas ir jācenšas skatīt, nevis mēģināt piesaistīt katram nodam. Un tas arī bija jūtams, es domāju, ka mūsu abas pārējās meitenes arī pārstiprināt. Un tas bija jūtams arī semināros, kā mainījās. Ja mums bija sākšanas seminārs, kur bija tomēr katrs vilka deķi uz savu pusi, tad beigu seminārā bija visi tā kā jā, ieraudzīja, ka jā, tiešām mums taču jāiet, ir tik daudz iespēju. Un ka vēl parāda, ka tas viss notiek arī pasaulē, un tas ir vajadzīgs, nu tad tā. Un beigās, teiksim, tie pašvaldību pārstāvji bija ļoti ieinteresēti kopīga projekta attīstībā, jau konkrētas struktūras dibināšana, kas ar to visu varētu nodarbūt. Kas ir labākais novērtējums? Mums darbūt. Labi. Jā. Ok, paldies. Tā, nākamais. Te man jāņem ir pārlīgā špikarīti, jo es tik viegli nemaz to nevaru nolasīt, jā. Tātad, Sarmīt Rozentāli un Maira Orta, tad lūdzam, jā. Un tātad, imitācija modeļa izstrāde bioloģisko aktīvu no vērtēšanai ar diskontēto nākotnes naudas plūsmas metodi. Sākotnējā datu ieguva un interpretācija. Tad lūdzam, jā. Labdien, cienījamie kolēģi! Vakar kādā no radio intervijām
Džemas Lūra teica, ka cilvēka galvenais uzdevums ir radīt. Un es vēlos jums prezentēt kopā ar asociēto profesoru Sarmītu Rozentālu radīto. Un paldies Valmieras pilsētas domē par finansiālo atbalstu. Un paldies kolēģiem par to, ka noticēja mums. Tātad direktors jau nolasīja šo sarežģīto projektu nosaukumu. Es vēlos vienkārši vēl pakomentēt, ka šajā pētījuma posmā mēs fokusējāmies tieši uz sākotnējo datu iegūmu un interpretāciju, lai tālākajā pētījuma procesā šos datus jau izmantotu pilotu projektā, izveidotu konkrētas zemnieku saimniecības imitāciju modeli un veiksmīgi rezultāta gadījumā šo imitāciju modeli varētu adaptēt citas pienlopkopības saimniecības, kā arī varbūt iespējams arī citi lauksaimniecības uzņēmumi. Nu, kāpēc šī tēma šobrīd ir nozīmīga? Strauji mainīgas makroekonomiskās vides apstākļos uzņēmējiem ļoti svarīgi novērtēt savus ilgtermiņa aktīvus. Un gan Latvijas tautsaimniecības aspektā, gan īpaši Vidzemes reģiona aspektā, gan reģionālās attīstības sociālajos aspektos nozīmīga loma ir tieši lauksaimniecības nozarei. Un lauksaimniecības uzņēmējiem ilgtermiņa aktīvus veido bioloģiskie aktīvi. Tātad tie ir dzīvnieki vai augi, kuras sabiedrība tur, lai iegūtu lauksaimniecības produktus pārdošanai vai papildus bioloģiskos aktīvus. Un šeit ir tāda neliela izskaidrojošā tabula, lai jūs norādētos, ko mēs saprotam ar bioloģiskiem aktīviem. Un tā kā Latvijas lauksaimniecībā nozīmīgākie produkti ir graudi un piens, tad mēs kā pētījuma bāzi izvēlējāmies tieši piena lopkopību. Nu, ja mēs no šī aspekta skatāmies uz bioloģiskiem aktīviem, tad piena ganāmpulks ir bioloģiskais aktīvs. Lauksaimniecības produkts, kas rodas no šī bioloģiskā aktīva, kā pamatprodukts ir piens, kā saistītā produkcija gaļa un kā blakus produkcija kūtsmēsli. Bet tālāk jau produkti, kas ir pārstrādes rezultāts pēc ražas novākšana, tie mūsu uzmanības centrā nebija. Nu, savos iepriekšējos pētījumos mēs esam analizējuši normatīvo bāzi, saistībā ar to, kā grāmatvedības uzskaitē, kā gada pārskatā ir jānovērtē bioloģiski aktīvi. Un šobrīd gan Latvijas likumdošanā, gan starptautiskajos grāmatvedības standartos tiek piedāvātas divas metodes, ražošanas pašizmaksas metode un patiesā metode. Un no vairākiem aspektiem šajās metodēs ir vērojams nepilnības. Nu, šobrīd Latvijas lauksaimnieki var pat brīvi izvēlēties, kuru no metodēm pielietot savu bioloģisko aktīvu novērtēšanā. Un situācija ir tāda, ka šīs atšķirīgās metodes arī parāda atšķirīgus rezultātus. Un vēl izvērtējot atsevišķus lauksaimnieku sastādītos gada pārskats, varēja konstatēt, ka tur ir ļoti plaša grāmatvedības politikas interpretācija un līdz ar to vienu uzņēmumu situāciju gada pārskatos var atspoguļot ļoti dažādos veidos. Un šeit es varētu arī piebilst par grāmatvežu nekompetences pazīmēm uzskaitē, jo dažkārt piena ganāmpulka, piemēram, uzrāda kā apgrozāmo līdzekli. Nu, varētu jautāt, kas tur liels, kādā vērtībā mēs bilancē vai kurā postenī mēs bilancē uzrādām savus ilgtermiņa aktīvus, bet šis gada pārskats kalpo kā bāze uzņēmēja darbībā. Un ja uzņēmums ir virzīts uz ilgtspēju, uz ekonomisko efektivitāti,
uzņēmumu vadītājiem šis gada pārskats ir kā informācija, lai apzinātu riskus, lai apzinātu savus priekšrocības trūkumus un arī ikdienas operatīvo lēmumu, strateģisko lēmumu pieņemšanā. Un ja gada pārskata esošā informācija ir maldinoša, tā nerada kvalitatīvus lēmumus. Un no otras puses gada pārskata tiek izmantot kā finansiālās darbības analīzes rādītāji, mēs novērtējam savu pagātnes darbību, un līdz ar to, ja aktīvu vērtību ir uzrādīta nepatiesa, tad mēs arī rodam maldinošu informāciju par to, kā esam strādājuši. Un dažkārt var būt finanšu dati mums stāsta, ka strādājam ar peļņu, bet izbrīna fakts, ka kādā dienā mēs kļūstam maksāt nespējīgi. Un tāpat būtu svarīgi salīdzināt savu darbību ar tuvāko konkurentu darbību, un ja šie dati ir dažādi atspoguļojumi dažādās vērtībās, tad šī analīze arī ir nenopietna, tā neparāda, nu, piemēram, vienu augkopi situāciju salīdzinājumā ar citu, jo viens augkopis savu augu dārzu novērtēs pēc vienas metodas, cits pēc citas, un līdz ar to mēs arī aktīvu atdevi nevaram objektīvi novērtēt, mēs nevaram peļņas rādītājus objektīvi novērtēt, un kapitāla finansēšanas avotu izvēli novērtēt un vēl citas nianses. Tāpat uzņēmuma vērtības noteikšanā šī niansa ir ļoti svarīga par aktīvu novērtēšanu un nodokļu aprēķinos. Īpaši gribētu izcelt uzņēmuma ienākumu nodokli, kur tad šī aktīva novērtēšana var būtiski ietekmēt. Nu, un arī par nozaru statistiskajiem datiem, piemēram, apskatot un izvērtējot vairāk lauksaimniecības uzņēmumu datus, es jau vairs šiem Latvijas lauksaimniecības nozara statistiskajiem datiem, kas saistīti tieši ar finansiālo darbību, īsti negribētu ticēt. Nu, lūk, ko darīt šādā situācijā? Mēs bijām drosmīgas un gribējām atrast jaunu novatorisku pieeju minēto problēmu risināšanai un apskatījām, ka finanšu vadības teorijā kā kapitāla ieguldījuma vērtēšanas vislabākā metode tiek minēta diskontētā naudas plūsmas metode ar divām tehnoloģijām. Un šī metode tiek ieteikt arī atsevišķos gadījumos Latvijā, piemēram, finanšu instrumentu vērtēšanā, un šī metode tiek izmantot arī Jaunzēlandes un Austrālijas lauksaimniecības uzņēmumos atsevišķu mājlopu novērtēšanā. Nu, kas ir šīs metodes priekšrocības salīdzinājumā ar iepriekš minētajām? Ka tā mums ne tikai palīdzētu novērtēt bioloģiskos aktīvus to tādā patiesā vērtībā, bet vēl paralēli tam tā mums palīdzētu novērtēt to kapitāla ieguldījumu. Cik tad mums tas ganāmpulks ir, tas kapitāls, ko mēs esam ieguldījuši piena ganāmpulkā, ir bijis veiksmīgs, šeit tiek ņemta naudas vērtības atkarība no laika, gan ieguldījuma kopējā rentabilitāte, gan peļņa. Tātad ar šo metodu mēs jau panāktu divus risinājumus. Nu, un kā šo metodu pielietot, kādā veidā to izmantot, tad mēs skatāmies tālāk, ka šeit varētu jau meklēt ekonomiski matemātiskos paņēmienus, un šai sistēma dinamikai galvenā priekšrocība ir tā, ka vienlaicīgi varam strādāt ar vairākiem atkarīgiem mainīgiem. Un tas mums palīdz iegūt to tīro tagadnes vērtību. Nu, tad mēs raugāmies uz imitāciju modelēšanu,
kādā veidā mēs varam to tīro tagadnes vērtību uzzināt. Un sākotnēji tātad ir nepieciešams precīzs struktūras un funkcionēšanas apraksts. Un veidojot šo aprakstu, vai nu to dara kāds eksperts vai pats uzņēmuma vadītājs, šī apraksta veidošanas laikā vēl ir daudz pozitīvu momentu, piemēram, sastādot algoritmus, uzņēmuma vadītājs var atkal aizdomāties par tiem mainīgajiem, kas ir iesaistīti dažādu rezultātu aprēķinos, par ārējiem un iekšējiem faktoriem, kas ietekmē šos mainīgos. Un līdz ar to, ja viņš zina, kā veidoja šī finansiālā sistēma, pakustinot to vai citu skrūvī, kas notiek visā kopējā sistēmā, tas ir ļoti vērtīgi pie lēmumu pieņemšanas procesa, ka viņš orientējās šajā sistēmā un zina, kādā veidā var uzlabot naudas plūsmu, kādā veidā var optimizēt nodokļus legālā veidā, kādā veidā var palielināt darbības efektivitāti. Nu, pētījuma mērķis, kā jau es jums teicu, tas ir tāds pirmais solis apkopot sākotnējos datus un tos interpretēt imitāciju modeļu izstrādē, konkrēti piena lopkopības ganāmpulku novērtēšanai ar diskontēto naudas plūsmu. Un tika pētīt arī investīciju teoriju un par pamatlicējiem mēs varam uzskatīt Hajeku. Un tā pieeja bija tāda, ka virzība uz līdzsvaru stāvokli pie jauna optimālā kapitāla apjoma. Optimālais investīcija apjoms ir lēmums par optimālo pielāgošanos ātrumu. Nu, tā ļoti vienkāršotā veidā sakot, ka Hajek pieeja ir tāda, ka uzņēmumā resursi ir neierobežoti un ar šiem resursiem mēs varam sasniegt dažādus mērķus. Keinca pieeja, ka nevis optimālā uzkrātā kapitāla apjoma noteikšana, bet optimālā investīcija apjoma noteikšana noteiktam laika periodam. Un Keinca teorija ir saistīta nevis ar optimālo pielāgošanos, bet ar optimālo uzvedību. Nu, atkal ļoti vienkāršotā veidā, ka mēs vispirms izvirzam mērķi, uz kuru virzīties, un tad meklējam resursus, tos pēc iespējas efektīvāk izmantojam, lai sasniegtu šo mērķi. Nu, iepriekšējām pieejām ir arī sekotāji, Alčians, Hirschleifers, Lerners un tā tālāk, kur iesaka teorētiskos investīciju modeļus un koncepcijas, kuras raksturo uzņēmumu investīciju uzvedības atkarību mikro līmenī no uzkrātā kapitāla līmeņa, procentu likmes un tā tālāk. Nu, un runājot par Latvijas zinātniekiem, tad investīciju izpētē pievēršies arī Latvijas zinātnieki, Guļāns, Roģis, Zeldaus un citi ir izstrādāti investīciju modeļi, kuri vienkārši apraksta situāciju un ir viegli pielietojumi vidējā un mazā uzņēmēja darbībā, un kas varētu kalpot par instrumentu investīciju lēmumu pieņemšanā. Latviešu vidū tas ir subatnieks, rekomendē tomēr lielāku uzmanību pievērst nevis peņas zaudējumu aprēķinam, bet tieši naudas plūsmas pārskatam. Un izceļ tieši naudas plūsmas pārskata nozīmību. Nu un kā palīdzību tad varētu novērtēt diskontētās naudas plūsmas tīro tagadnes vērtību. Viena no sistēmām varētu būt Excel, bet tur ir problēmas, ka, ja ir vairāki atkarīgie mainīgie, tad tos atkarības varētu nebūt lineāras. Un šobrīd tiek piedāvāti vairāk imitāciju modelēšanas programmatūras, un konsultējoties ar profesoru Ginteru un arī universitātē ar Krastu, pētnieces vai autoris izvēlējās, ka nākotnē
tātad savā pētījuma attīstībā izmantos programmu produktu Stella. Un šis programmu produkts vēl netika pielietots, bet tika apskatīta teorija par to, apraksts par to. Un tātad sekojām līdz gan visiem teorētiskiem ieteikumiem un līdz ar to nospraužam sev mērķi nākotnē apgūt šo programmu produktu un izmēģināt. Tātad vēlreiz īsumā šeit ir tas ceļš, kādā mēs strādājām un sākumā, lai varētu veikt modeļa izstrēdi konkrētai saimniecībai, mums pirms vajadzēja statistisko datu izpēt un analīzi, lai mēs jau varētu prognozēt modeļa mainīgos nākotnē. Nākošajā etapā vajadzēja izzināt pienu lopkopības darbības specifiku un atradām lieliski izstrādātu rīku racionālu pienu lopkopības ražošanas modeļu rokas grāmatu, ko ir ilgtermiņā radījis Latvijas lauku konsultācijas un izglītības centrs. Un šeit ir ļoti plaša informācija gan par pienu lopkopības specifiku, ēdināšanas apstākļiem, ganāmpulku atražošanu un tamlīdzīgi jautājumi. Un arī jau ir konkrēti ieteikumi pie noteikta ganāmpulku lieluma, piemēram, cik lielam vajadzētu būt darbinieku skaitam, kādiem speciālistiem, kādas slotas strādāt un tamlīdzīgi aprēķini. Tātad, nu, bērnībā, vasarās, esmu pavadījusi laukos, govi ar esmu iepazinusi, bet, nu, intensīvā ražošana, jā, lūdzu, tas ir pavisam kaut kas cits. Un mēs arī izvēlējāmies konkrētu saimniecību vītoliņu, lai vēlreiz konstatētu visas tās īpatnības. Un šeit varbūt neliels vizuāls ieskats. Saimniece Ieva Rutkovska ļoti mīl modernas tehnoloģijas un modernu pieeju. Viņa ir skatījusi amerikāņu pieredzi, amerikāņu zinātnieku pieredzi un kaut vai dažas detaļas, ko viņa izmanto savā ražošanā, ka, piemēram, viņa ir izmanto programmu NetApp, ka katrai govī ir ieslēgts klāt čips, un kas kontrolē, cik soļus veids govs. Un meklēšanās periodā govs veids vairāk soļus, līdz ar to saimnieks zina, kura govs ir apsēklojama, un līdz ar to, ja grūsnības periods iestājas ātrāk, ir veikti aprēķini, ka gada laikā viņi iegūs 9000 eiro ekonomiju. Tātad teļš piedzimst ātrāk, govs ir mazāk jābaro, piena produktivitāte ir augstāka. Tāpat statistiski skatoties no vienas govs, piedzimušais teļš pēc dzimuma attiecības ir 50%. Teļš 50% telīte, bet viņi izmantoja ar lāzeru palīdzību atlasītu ģenētisko materiālu, kur jau ir atlasīta sievišķā sperma, un līdz ar to viņi savu ganāmpulku atjaunošanai panāk, ka ir lielāks izvēles iespējas atjaunot savu ganāmpulku ar pašu audzētajām telītēm. Un vēl govis tiek turētas slēgtās telpās, tas arī izskaidro to, ka govi ļoti svarīgi ir iegūt pēc iespēju barībā, pēc iespējām augstāku saugsnes sastāvu, un ja govs ar ganību zāli, tur liels ūdens īpatsvars, un tas viss atsaucās uz govs produktivitāti. Labi, pavisam īsi, nobeigumā vēl. Tātad, balstoties uz šo, uz rokas grāmatā minētajiem aprēķiniem un uz
intervijas rezultātiem un arī to, ko mēs redzējām minētajā saimniecībā, mēs esam definējuši modeļu mainīgos un aprakstījuši savstarpējās sakarības. Lūk, mēs esam izveidējuši sarakstu ar modeļu mainīgajiem ieņēmumu daļā. Mēs esam izveidojuši modeļu mainīgos izdevumu daļā, tāpat sākotnējās investīcijas. Un šeit ir naudas plūsmas divas no tehnoloģijām, kuras tad tālāk pielietosim. Un nobeigumā vēl esam izvēlējušies tagadējās naudas vērtības noteikšanai diskonta likmi, un tā ir atkarīga no alternatīviem ieguldījumiem. Šobrīd bankas depozīti un valsts aizņēmumu obligāciju ienesīgums ir zems, līdz 2%, tā kā šajā nozarē risks, tas palielina diskonta likmi, un diskonta likmi ir atkarīga no arī investīciju projektu perioda. Mēs paredzam, ka viens cikls būs 4 gadu garumā, un izejot no tā, mums diskonta likmi ir redzamā. Nu, kā jau esmu teikusi, mums ir bijusi šāda darbība. Galvenie secinājumi ir šādi, ka mēs ceram, ka izstrādāto imitāciju modeli varēs izmantot tiem lopkopības uzņēmumi. Varētu pieņēmumu formā teikt, ka stela iegāde var izrādīties par dārgu mazajiem vidējiem uzņēmumiem, bet ir iespējams meklēt risinājumus to piedāvā kā lauksaimniecības atbalsta dienesta pakalpojumu. Un turpmāk šie rezultāti noderēs gan manas doktora disertācijas izstrādē, gan arī mūsu ar Sarmītes kursos, ko sniedzam studentiem, un tieši par šo tēmu paredzētu sagatavot rakstu šai videokonferencē. Paldies, prūzmīt! Kāds jautājums? Jautājums laiks ir. Jautājums vai komentārs no zāles? No Twittera mēs šodien esam nodrošinājuši iespējas. Nu, labi, paldies! Paldies! Ok, nākamais, tātad mums ir tātad tēma ļoti spilta nosaukuma. Tātad Baltie vergi vai brīvie indivīdi? Ekonomiskās emigrācijas diskursa konteksts Latvijā. Teiktu, ka tēma ļoti aktuāla mums valstī kopumā. Cilvēki mums paliek arvien mazāk, lai arī cik mēs produktīvi strādāt. Man ir tāda statistikas data, ka produktivitāte Latvijā pēdējos 10 gados ir dubultojusies. Nu, tātad tie cilvēki, kas strādā, ir kaut ko saražojuši, sarūpējuši divas reizes vairāk. Ņemot vērā to, ka liela daļa brauc prom vai paliek vecāk, mēs tad ir uz to valsts tautsainicību te nejūtam. Bet vai tas būs tas vai kaut kas cits, tad vārnu tad dod Lienai Lošmanai, lūdzu. Jo gribētams saspiest daudz lietas mazā papīra apjomā, es esmu izvēlējusies ļoti sīku druku, cerībā, ka tas varbūt palīdzēs man runāt ātrāk. Taisnība, kas vispār ir taisnība, es pētu šo komunikāciju par ekonomisko emigrāciju kā fenomenu pašu par sevi, un centrālais, uz ko es skatos, ir komunikācija, kā tas viss notiek. Es esmu uzstājusies jau daudz un dikti par dažādām mazām lietām. Šobrīd es esmu aizgājusi līdz tam, ka man faktiski ir jāskatās atpakaļ, kas notika tad, kad mēs vēl nebijām Eiropas Savienībā, bet robežas bija vaļā, cilvēki brauca laukā jau no agrīniem 90. Gadiem, tikai neviens par to nerunāja. Un lai saprastu, kur aug saknes tam, ka mēs šobrīd ļoti bieži dzirdām šo, varbūt ne šobrīd, bet kādu brīdi atpakaļ par to, ka mums ir spriedzes starp tiem, kas ir palikuši, un starp tiem, kas ir aizbraukuši, un ka viens otru apsaugā arī dažbrīd diezgan neglītos vārdos. Es mēģināju paskatīties vēsturiski atpakaļ, kas tad bija šie pirmie, un es saucu to par dokumentālajiem daļdarbiem, jo tur ir films, kas ir pretendē uz dokumentālas films statusu, bet tur ir arī šī te šampiņona darīja, piemēram, kas ir ar fikcija elementi, ko autori pati ir atzinusi, bet vienalga viņa ir balstīta uz viņas personisko pieredzi,
strādājot īrijā, šampiņonu fermā. Vienmēr cakot, esmu atgriezusies pie šiem četriem. Ja kāds man var pateikt 2000. Gadu sākumā, ka būtu radīts vēl kāds, es labprāt to uzzinātu un iekļautu savā analīzē. Tātad daļdarba analīze, kas veidot pirms Latvijas iestāšanās Eiropas Savienībā, un kas ir bijuši tātad starp šiem pirmajiem, kas ir veltīts jo ekonomisko emigrantu ārvalstu pieredzes formulēšanai pēc valsts neatkarības iegūšanas. Tātad šampiņo darība, atrasts Amerikā, sprīdīts Amerikā, un tad un cēlums filmu, un tad es atgriezīšos pie īstam. Vai kāds no klātesošajiem ir redzējis kādu no šiem? Ir priekšstats apmēram. Ok, tad man būs interesanti. Teorētiskais ietvars pavisam īsi. Es esmu tātad sociālais konstruktīvisms, ir tas mans jājums iedzēšanā konstrukcionisms, kā būtu būt labi. Latvijas neizklausās. Es skatos uz komunikāciju. No tāda, nu tā kā es esmu starp sociālo antropoloģiju un sociālo lingvistiku, un es skatos uz komunikāciju kā centrālo pētniecības objektu un nodarbojos ar komunikāciju funkciju izpēti. Kādai funkcijai sabiedrībā kalpo tas, ka mēs par vienu vai otru lietu runājam tādā vai citādā veidā. Vienmēr sakot, šī ekonomiskās emigrācijas kontekstā es tātad īpaši nozīmi pievēršu tieši lokālajām nozīmēm, ko izmanto sabiedrības pārstāvi tad, kad viņi komunicē par ekonomisko emigrāciju un par tiem saistītajiem tematiem, kas tur ir. Un es arī lietoju šo vārdu diskurs, kas ir faktiski rakstīta runāta teksts, komunikācija, savā ziņā cinumības. Ja. Un es izēnotu šī tā izējas punkta, ka šis diskurs neizbēgam satura informāciju par to, kas tad ir kultūras realitāte un kas tad ir kultūras ideāls, kas ir tas, kas notiek un ko mēs gribētu, lai notiek. Saistībā ar to, kā būt, vai identitāte, un identitāte ir mans viens centrālais koncepts, ja, kā tad būtu jādarbojas, kā būtu jājūtās par to, kā būtu jādzīvo, kā būtu jāpiecās. Un tad es lekšu pāri, laika trūkuma pēc, bet viens no šiem teorētiskiem konceptiem arī ir sociālā drāma, kas tikai cauri visu disertāciju, bet par ko es varbūt tagad runāšu mazāk. Un galvenie pētījumi jautājumi pagaidām šai sadaļai tātad ir kādu identitāti emigrantiem piedāvā šie pirmie. Daļdarbi, par ko es runāju, un kā šī identitāte tiek konstruēta. Ir grūti identificēt tieši to precīzo sākumu. Dažādi pētnieki patvēr dažādi saka. Aija Lulla, piemēram, socioloģi, saka, ka apmēram 2005. Gadā ir tā bijis, ka beidzot šī debata ir sasniegusi publisku līmeni un ir kļuvusi Latvijas mēdījiem un arī parādās ietvērtas politikas dažādās nostādinājus, gatavojoties Saeimas vēlēšanām 6. Gadā. Un tu izskadroji šo iestāšanos Eiropas Savienībā, bet kā es saku, Eiropas Savienība varbūt bija viens no tiem katalistiem kaut kādai kustībai, kas notika jau ilgi pirms tam. Tad vēl ko var novērot, ka kaut kāds pagrieziena punkts ir ap 9. 10. Gadu daļu nozīmes tur piedēvē televīzijas LTV 3. Kanāla dokumentālajā seriālam par kas saucās Lielā aizbraukšana, kas nosauc publiskā lielās ciparus, ātro veidu, kā cilvēki no Latvijas dodas prom. Pēc tam 10. Gadā ir nodarbinātības pētnieki Mihāla Hazena pētījumi par to, cik tad īsti ir aizbraucēji un cik ļoti tas cipars varbūt nesakrīt ar to, ko mēs oficiāli zinām par to, kas ir aizbraukuši. Līdz ar ko tas viss ar to laiku ir, nu, padarīs to par mūsu tā kā dienas kārtības jautājumu, bet es šobrīd runāju par lietām, kas ir vairāk, nu jau gandrīz 15. Vecas. Un mana personiskā pieredze ir tāda, ka es trešā kursa pabeidzot Vidzemes augstskolā, aizbraucu uz Īriju lasīt sēnes, jo man gribējās ēst. Man gribējās jaunu pieredzi, man gribējās būt neatkarīgai no saviem sakiem. Tas bija tāds jauns cilvēku izaicinājums. Nu, es pamēģināšu, kā tas ir dzīvot angliskā vidē, strādāt pilnu laiku, darbu, ceļot, iepazīt kaut ko citu. Man bija tāds jūt, ka man vajag pieaugt, es esmu vēl pārāk maza, lai iet darbu tirgu uzreiz pēc 4. Kursa. Un, kas ir interesanti, otrā gadā atbrauc atpakaļ, pabeidz augstskolu, un tajā pašā gadā arī iznāca šī te Laimas Multifālas grāmata Šampiņonderī. Un es viņu, protams, izlasīju, tāpēc, ka pieteikums bija, nu, ka tas ir kaut kas tāds, kas ir līdzīgs manai pieredzei, un tad es šausmīgi vīlos, vai arī, varbūt vilties nav īstais, īstais vārds, man bija savāda pēcgārša, un tā pēcgārša man vajā vēl joprojām 15 gadus vēlāk. Viņa netika arī šī grāmata viennozīmīgi vērtēt, arī Latvijas literatūra kritiķi tur dažādi izteicās. Gundze Bereles teica, ka beidzot mums ir viens kārtīgs reālisms darbs.
un tas ir žanrs, kas Latvijā iztrūdis tajā literatūrā. Savukārt īrijas latviešu organizācijas pārstāvis Alvils Lundenbergs tolaik teica, ka šī grāmata faktiski ir dvēseles mēmiens. Un viņš pārmet Muktu Pāvelē, ka viņa ir bijusi ļoti viņa maldīgi apsūdz, nepatiesi apsūdz īrijas sabiedrību netolerancē, kā arī viņas rakstītais izried no lieliem mazvērtības kompleksiem un vispār necīnas pret savu tautu, respektīvi pret latviešiem. Kas tad tajā grāmatā ir? Ievadā, faktiski tas ir tāds ainiņas, kas secīgi rāda šīs te galvenās varonas īvas pieredze, sākot no tā, ka viņa iegūst darba atļauju, beidzot ar to, ka viņa izlēma atgriezties no īrijas Latvijā. Pašā sākumā viņa stāv tolepē lidostā lidmašīnu gaidot un skaita naudu, ko viņa it kā ir nopelnījusi. Pirmā ainiņa par to, ka viņa nav jau brauc mājās. Un sāk, es esmu nopeldījusi tātad ar savām rokām muguru un laikam vairāk ar neko prāta, melnajām darbam daudz nevajadzēja. Tālāk viņu lidmašīnā un pasūta it kā dzērienu, tē vai kafiju, ir kafija, lūdzu, sorry, mums nav putkējumi, nekas iztiks ar vēlīdz līķi. Es dzeru it kā ir kafija un zinu, viss ir beidzies, pazemojums un kauns, melnējas darbs un pašas nevisības sajūta. Un grāmata ir pilna ar līdzīgām atsaucēm. Un man palika šķērmi un interesanti ap sirdi, jo es nevarēju saprast, kāpēc manas sajūtas par savu gadu ir kardināli atšķirīgas. Vai es esmu bijusi pārāk naiva un neesmu pamanījusi, ka man eksploatē, vai es esmu bijusi mazāk izmisusi, varbūt, ka man ir bijusi vienkārši privileģēts stāvoklis un es esmu, man ir bijusi iespēja atgriezties Latvijā studēt, un tas nav bijis izdzīvošanas jautājums, jo man nav daudz maz bērnu mājās, ko barot. Un kā tas nākas, ka vienam cilvēkam viena šī pieredze var būt kaut kas atbrīvojošs, kaut kāda brīva izvēle, kurā tu mācies kaut ko jaunu pieredzi pasauli, un kādam citam tas ir kauns un pazemojums un verdzība. Un kā tas nākas, ka vēl 15 gadus vēlāk mēs šobrīd sakot par kādiem cilvēkiem, ka viņi lasa sēnes īrijā, domājam diezgan negatīvā nozīmē to visu, sēņu lasīt. Gadu pēc šampiņonu derības mums bija uznāciens kino jomā, mums bija trīs dokumentālās filmas, un pirmā no tām atrasts Amerikā, un tā ir tolaik raksturot medijos kā viena no vislielāko popularitātes sasniegušajām, respektīvi vislielākais kino skatītāju skaits, kāds ir jebkad bijis dokumentālā kino žanra filmai. Vienlaikus kino kritiķi Dita Rietuma arī saka, ka, lai nu mēs nepriecājamies, ne jau kino ir atzīmes, bet faktiski jaunie cilvēki, kas gājuši un skatīties, tajā laikā ir mēģinājuši saprast, vai viņi paši grib braukt uz Ameriku vai ne. Filma rāda latviešus, kuri it kā plāno broties prom, vai arī jau kuri ir Amerikā, un mēģina arī atainot viņu izvilkumus to dzīves, kā tas ir viņiem šeit Latvijā, to viņi darīšu, un kas notiek ar viņiem pēc tam, kad viņi ir Amerikā. Tur ir dažādi šie cilvēki, tur ir gan studenti, gan skolnieci, gan arī dažādi bārmeņi, pārdevēji, ofisa darbinieki. Tātad ir mēģināts papvērt it kā plašu šo te loku, bet kopējā noskaņa liecina par to, ka varoņiem ir šīs te grūtības, ko viņus piedzīvo gan Latvijā, gan jaunajā mītnes zemē, un ka viņiem ļoti bieži nākas nodarboties Amerikā ar kaut ko tādu, kas neatbilst viņu spējām. Un atrasts Amerikā sākās ar to, ka vidusskolēni, trīs vidusskolēni lasa esejas, fonā par to, ko par saviem nākotnes plāniem, un viņi ir sakompilēti šādā formā, un stāv rakstīts. Latvijā ir grūti atrast labu darbu, daudz cilvēku pat ar vairākām augstākajām izglītībām ir bezdarbnieki. Par piemēru, es varētu minēt savu tēvu, kurš jau 6 gadus strādā ārzemēs, lai varētu normāli nodzīvot, atlikšot dzīvi un mani izskolot. Arī es piedaru pie tiem jauniešiem, kur savu nākotni saistīt ar dzīvi aiz Latvijas robežas, ir apnicis dzīvot valstī, kur ir tik zemes dzīves līmenis. Tātad tas ir tēmas pieteikums, tas ir ievads. Es vispār savos datos joprojām diezgan daudz spēlēšos tikai ar ievadiem, tur būs atsevišķi momenti, kur nē. Tātad faktiski vidusskolēnu teiktais rāda, ka ekonomiskā došanās prom emigrācija ir tāds izmisums grūtos apstākļos un ka Latvijā ir ļoti nopietni trūkumi, kāpēc tas ir jādara. Tad vēlāk strīdīgs Amerikā rudenī, šis bija pavasars 2003. Gads, tālāk ir rudens 2003. Gads, kur ir strīdīgs Amerikā. Un angliskais filmas nosaukums Does it look like happiness? Un viņi izmanto sprīdīšu tēlu, kas faktiski tad, to galveno vēstījumu veido tādu, ka citur laimes nav. Mēs ļoti labi zinām visu klātesošie, kas ir stāsts par sprīdīt. Citur laimes nav, tā ir iespējami tikai mājās, tur, kur tu esi dzīves. Ja?
Šī filma atšķirās varbūt ar to, ka ir šis pieredzes dažādība, ka ir arī tādi cilvēki, kas ir nu, diezgan daudz sasnieguši Amerikā dzīvojot. Un kas tad mums tur ievadā notiekās? Ievadā mums tiek lasītas sprīdītas vietas pasaulē, vai tur vietas trūkst. Kas man teikt, visi komandē, vienam nekas nav par prātam, to, ko man gribas, to nedrīkst, kādu jēgu tam mocīties. Izrakšu naudu, pārākšu mājās, uzcelšu pilnu. Tad, visbeidzot, 2003. gadā vēl arī dzenu filmu par latviešiem īrijā, kas saucās, un tad es atgriezīšos pa īstam, tā ir Runas Celmas filma, viņa ir tā kā vecākās paudzes režisora tajā visā plejādē. Un viņa rāda tieši īrijas latviešus, kā viņi grūti strādā, veic vienkāršus fiziskus tādus darbus, tā kā piemēram no lauks dārzeņus vāc vai gatavo iepakojumos materiālus. Tur ir plašs spektrs, bet pārsvarā arī dzen mākslinieki, un filmas centrālo līniju veido tādas latviešu sievietes stāsts, kura kopā ar vīru un četriem bērniem lielā nabadzībā dzīvo kādā Latvijas viensētā. Viņa stāsta filmā par saviem plāniem pabeigt mājas remontu, un kā viņai tas līdz šim neizdodās, jo viņai nav naudiņas, jo saimniecība nenes ienesums. Un filma it kā pārslēdzās un svičos starp to, kā šī sieviete palēnām gatavojas aizbraukšanai un to, kāda ir šie citi varoņi un viņu stāsti īrijā. Filmas ievads atkal. Tiek demonstrēta emigrācijas statistikas dati, un sievietes balss aizskadrā lasa pirmais citāts vēstuma mammai. Sveika, mamma, man klājas labi, algas ir zemes pēc īru standartiem. Man vajadzētu atrast papildus darbu, es mācos angļu valodu, vakar es aizgāju uz kursiem, tās vecajās biksēs. Skolotāji man izteica komplimentus, izskatoties kā īsti īrieti no Latvijas. Tālāk zemāk, vēlāk ir viens dārzeņu novācējs, tā kā arī epizode, kur viņi runā kamerā. Viņi stāsta, ka mēs arī Latvijā nebijām izlutināti, mēs neesam izrauti no pilsētas, no to, ka šeit te ir tādi daudz izpievušie paļi vai daudz tādi vai policisti un citi, kas nāk no pilsētas. Iepriekš nav darījuši tādā. Mēs esam lauku cilvēki ar sirdi un dvēseli, arī mājās mēs mēģinājām kaut ko audzēt. Kas te notiek interesanti, tātad atkal ievaddaļa uzsver to nabadzību un grūtos darba apstākļus, kāda ir Latvijā, ko apzīmē tātad ar to veco drēbju, kā valkāšanu, nebūšam izlutinātam. Bet, kas ir interesanti, ka šīs vecās mammas bikses it kā palīdz pat ierakstīties šajā kontekstā jaunajā, kur cilvēks ir nonācis. Kaut gan vienlaiks viņš, protams, runā par kaut kādu nabadzības radītu apkaunojumu. Un šeit it kā tā nevienlīdzība tiek izlīdzināta, rādot, ka ir šīs zemās algas, kaut kādu vietējo ģērbšanās paradumu, kas patiesībā liek domāt, ka tur ir kaut kas nemaz tik labi nav kā mums mājās. Tuvāk filmas beigdaļā šī pat dārziņa lasītāja stāsta par to, kā tad viņa viņas darbs diena. Un viņa saka, tā diena nav daļa no manas dzīves. Tas ir kā maniem brāļiem armijas laiks, netiek skaitīts. Tas ir pavadīts Dievs vien zin kur, un man arī tas ir kā garāks laiks armijā. Un viņas draugs piebilst, ka tā ir, nu, savu veidu modernizēta Sibīrija vai kaut kas tam līdzīgs. Vismaz te tev makstā, te nav tās sajūsmas, ar kādu Latvijā dažreiz domā par citām valstīm. Vienīgais ieguvums ir tikai fakts, ka tu var saņemt savu algu un nedomāt neko, tikai dzīvot, samaksāt savus rēķinus un viss. Bet Latvija vienalga ir mājas, īstenībā šeit ir daudz sliktākā mājās, ar šeit domājot īriju. Bet vienīgais, ka tu šeit var nopelnīt naudu. Emigranti it kā ir pametuši dzimto vietu labākas nākotnes vārdā, lai nonāktu līdzīgā vai pat vairāk problemātiskā situācijā. Tas ir tas, kas šeit tiek teikts. Un par spīti relatīviem ieguvumiem, kā regulāra alga, kas sniedz savu veidu atvieglojumu, kur nav jādomā, viņus šī jaunā situācija ir pielīdzināma brīvprātīgam izsūtījumam uz Sibīriju vai būšanai armijām. Un, kas ir interesanti, kā bija šie apkalvojumi ietver kaut kādas struktūras vārpā cilvēku. Tā nav viņa brīva izvēle. Bet mēs šeit dzirdam atbalsts no padomju laika apspiešanas, no Staļina laika represijām, no kaut kā, kas ir obligāts, par ko to nav izvēles, kur tu esi beztiesīgs un tev ir jāpamet savu zeme. Un šeit atšķirībā no tā laika politiskās iekārtas to dara kaut kāda atkal ārēja apstākļa valdība un politiķi, kā mēs to no tā noskaidrosim.
Tad, kad šī filma iznāca, Laino Muktu Pāvels to reaģēja, rakstīja dienā rakstu cilvēku putnu cilts par to, ka viņa pēc šīs filmas nostatīšanās domā, ka mēs esam cēlušies no putniem. Kā gāja, tad no filmā klejošās cilts arī rādītie latvieši, laižas ar linušīnas cilvēkām vietā, kur pārtikas un iztikšanas nepietrūkst, pārnes nevar vienu un otru, ja visi būs dzīves vadītēji pripsēst vai putnēm vai latvietim. Un šeit viņa tālāk turpina to motīvu, par ko viņa iesāka vadīja grāmatu, ka viņa turpinās runāt par latviešiem mīrijā, par melnajiem balkiem ķeltos, par vairāk nekā 10 tūkstoši mūsēji, kuri vēl joprojām neredzētam izējus savai dzīvē, dodas maizes meklējumos. Tālāk ir stāsts par, nu, kas tad pie tā ir vainīgs, tātad pārmetuma akmens tiek mēs cierēkni dārziņos, politiskā situācija valstī, tiek arī to norāda fragments no arī no citu filmas dalībnieku teiktā, kurš ironiski saka, ka es vainīgs politiskā situācija valstī, ka tā ir mūsu vaina, un es ceru, ka pievienošanos Eiropas Savienībai kaut kas mainīgs, es atceramies, šis ir 2000. Gadu sākums, jā. Īsnībā sarunas diezgan interesants, bet Eiropas Savienība vēl nav iestrājusies. Papildus tātad vēsturiskajām nozīmēm, ko mēs jau noskaidrojām, ka tiek piesauc faktiski tādas simbolu, kas asociējās ar padomu varas represīvajām darbībām. Ja? Mums tad šeit ir darīšana arī ar atsaucu uz koloniālismu par vergu un pavērdzinātāju. Ekonomiski imigranti tātad ir verga lomā un varu, kas to pavērdzina vienlaikus gan Latvijas, gan Īrijas darba devēji. Un Latvijas nabadzība un valdības neizdarība ir spēks, kas atstāja imigrantus bez izvēles tiesībām, tāpēc tiem nevar neko pārmest, jo kā tu pārmetīsi tam, kuram nav izvēles tiesība. Jaunās mītnes zemes problemātiskie apstākļi tātad padara šo imigrantu par melno cilvēku no Baltijas atāpzīmē, jo darba attiecības ar Īrijas darba devēju kā eksploatējuši faktiski. Un filmas varoņi distancējas vai tiek rādīti kā tādi, kas distancējās no atbildības par savu situāciju, rādot, jautājot ironiski, kur tad ir tā vaina, un paužot cerību atgriezties tad, ka kāds būs sakārtojis šo situāciju. Tālāk filmā ir arī divi vīrieši, kas tā kā runā par savām sajūtām, par dzimteni, par to, kā ko tad tas ir ietver, kad ar to ir darba devēja, viņam tās attiecības ir problemātiskas. Ja? Tātad vienalga, cik labs ir tavs boss, kad runa ir par naudu vai jaukas pielikoši tev parādīs, kas tu esi, no kurienes tu nāc, kā? Viņš zina, ka tu esi no trešās valsts, viss te ir svešs, nekas tev nepieder. Tev te vienalga nepieņems, tā jau ieteiz bija izsūtīšana Sibīrī, tad kāds tu pats atbrauc un tāpat nejūtas laimīgs. Visi grib braukt mājās, ir tikai vienas mājas, iepriekš es nezināju tā vārdu mājas. Jūtos labi tur, kur tu ir, nāda nav nekādas vērtības, Latvija tagad var pamanīt, ka tā ir skaista, bet ir jāatgriežās atpakaļ zīri, jo Latvijā to nav ko darīt. Tā, šī bija pēdējā garais citāts. Faktiski sanāk līdzīgās prīdītes, viņa definē tiešām šīs savas vērtības ārpus materiālām kategorijām, mājas ir visaugstākā vietā, tomēr esot atkarīgiem no šīs darba pieejamības, viņa atrodās šajā apstāvoklī, kurā viņa tiek noķērta morāli pareizi dzīvot. Tur, kur tu esi dzimis, bet materiāli to nav iespējams izdarīt, kaut gan materiālā argumentācija neskaitās pareizā argumentācija. Ko tas nozīmē? Ko tas nozīmē? Ir skaidrs, ka ekonomiskā nevienlīdzība eksistē, ka viņa eksistē starp Eiropas Savienības valstīm, bet viņa arī starpgrupu ietvaros vienas valsts iekšēnē eksistē, es to nenoliedzu. Es arī nenoliedzu, ka šiem cilvēkiem ir bijusi ļoti, varbūt, skarba pieredze, un viņi ir ar to gatavi dalīties ar filmas veidotājiem. Bet atceramies, ka es esmu tātad komunikācija cilvēks, un mans uzdevums ir ne tikai teikt, ok, kā tas ir, bet arī ko tas, nu, plašākā kontekstā, kā tas seks no tā izriet. Tātad, kāda ir šī Latvijas ekonomiskās emigrantu identitāte, kas tad tiek konstruēta? Tātad, vispirms tā ir persona, kas cieš no nabadzības, pie kuras ir vainojuma Latvijas valdība. Šī persona ir grūtas izvēles priekšā un ir spiesta pamest savu valsti. Tiklīdz viņa sastāpās ar dzīves un darba grūtībām un tiek eksploatēta izvēlētajā mītnes zemē, tā apzinās savas dzimtenes īpašo vērtību, kur nevar aizstāt finansiāli ieguvumi. Bieži finansiāli ieguvumi pat nav iespējami vai ir nenozīmīgi, salīdzinot ar ilgām pēc mājām. Šī persona ir ārējo apstākļu upurs un ķīlnieks, un tā nebrīvprātīgā izvēle pamest savu zemi ir novedusi pie šī neatrisināmā morālā konflikta starp materiālo un morālo.
Šāda identitātes konstrukcija ekonomiskos emigrantus padara par bezspēcīgiem upuriem, ignorējot alternatīvas pieredzes un identitātes, kas ietvērtu citas, piemēram, etniskās grupas vai profesionālās grupas vai citas motivācijas kategorijas. Un caur šo simbolisko tēlu scēnu nozīmi izvēlu, ko lieto šie te daļdarba autori, viņi tiek rādīti, ka pārsvarā neizglītoti, pavērdzināti etniski latvieši, bez brīvas, gribas un izvēles, kur no svešām zemēm devušies materiāli un tātad nepareizu morāli nepieņemamu iemeslu vadīt. Viņu lēmums pamest dzimto zemi caur šo attēlu kļūst par sinonīmu nācijas pastāvēšanas apdraudējumu, mēģinot īstenot ar deportāciju policiju. Caur šādu un saistīgu nozīmi piedāvēšanu došanās strādāt uz ārvalstību faktiski kļūst sinonīmus valsts nodevībai. Ja mēs labi atceramies, valsts nodevējiem mēs saucām PSRS laikos arī tos, kas vienkārši izmanto padomu režīmu. Ko tas nozīmē? Kāds plašāks seks no tā izriet? Pirmkārt, jau droši vien konflikts ar tiem, kas ir palikuši un kas ir aizbraukuši. Un to mēs vēlāk varam novērot, kā tas, tā komunikācija par šiem jautājumiem, kā viņi pēc tam tālāk attīstās. Et mēs redzam, ka nacionāli noskaņot politiķi to izmanto kaut kādā veidā, norādīt cilvēkiem, ka viņi rīkos nepareizi. Mēs to varam redzēt dažādās karstās debatēs, tiešsaistē, bet arī pie vakariņu galda dažādās ģimenēs. Kad es 9. gadā iegribu Fulbright stipendiju, tad pirmais jautājums no maniem attālinātiem radiniekiem bija, kāpēc tev jābrauc prom? Es saku, tāpēc, ka mana disciplīna neeksistē Latvijā. Mana disciplīna. Kad man viena no informātēm, ko es intervēju, man ir arī interviju bloks, teica, viņa ir maz meitiņa, viņa vientuļā māmiņa, viņa taisījās braukt arī ap 8-9 gadu uz Gensiju salu strādāt, viņai tas bija jātur noslēpumā, jo viņa skaidrs zināja, ka viņa kādam pateiks, un te būs ļoti liela nosodījuma atkal, kā tu uzdrīksties doties prom. 12. gadā Vidzemes augstu skolā bija diaspora pasākums, ko rīkoja ārlietu ministrija, kur mēs aicinātu, bijām iepazīstināt viens ar otru, un es vēl joprojām atceros, kā diezgan prominents žurnālists pieceļoties teica, iepazīstināju sevi, sakot, par laimi neviens no manējiem nekad nekur nebrauks. Kā atgriezties uz vietu, kurā tev sauc par nodevēju? Kā iegūt labklājību, ja materiālās prioritātes ir kaut kas slikts? Kā cerēt uz kaut ko labāk, ja Latvijā iespējas objektīvi ir ierobežotas, bet ārvalstīs tiek pateikts, ka tās ir ilūzijas un morāli nepareizi izvēle. Es atstāšu šos jautājumus gaisā. Paldies! Kāds jautājums? Jā. Paldies, ļoti interesanta prezentācija. Un tad, tā kā sakojot līdzi, es sapratu, ka jau sakot tie kanalizētie mākslas darbi, es sapratu arī intervijas. Bet man tas jautājums ir tāds, un teiksim, lai varētu izdarīt secinājumu, ka tiešām ir konflikts starp tiem, kas grib braukt prom un tiem, kas to nosoda, tad kāda ir šo mākslas darbu ietekme uz kaut kādām plašākām sabiedrības slāņiem? Jā, es piekrītu, ka tiem, kas darbos ir tāds, tas konflikts, bet kāda ir tā konflikta ietekme? Lai varētu teikt, jo es piekrītu, ka ir viedokļi, bet es domāju, ka ir diezgan daudz, es mani hipotēzi, bet kad pieņem daudz viedokļu, ka mēs ļoti protams. Liberāties. Protams. Jā, nē, līdz ar ko es nesaku, ka ir, tā teikt, it kā kvantitatīvi izmērām ietekmi uz to, ka reku bija mākslas darba un reku tagad mēs domājam kaut kādā veidā. Es uz to skatos uz tā kā no bloku, kas veidots no puzles gabaliņiem, kur ir kaut kādas dominantās nozīmes un ir, protams, tās nozīmes, kas tiek veidotas, bet varbūt nav tik prominents. Es nevaru to visu, protams, nosekt, bet man ir disertācijā diezgan apjomīgi dati arī no mediju satura, no dažādi novērojumi tajās pašās ārlietu ministrijas diasporas politikai veltītos pasākumos, kuros es esmu piedalījusies. Es šinī brīdī vēl neko nevaru savilkt kopā, un tas lielais uzstādījums kvalitatīvā pētniecībā ir, protams, rādīt to visu bagātību. Tas, ka kāds viedoklis kaut kādā laika posmā ir bijis dominējošais un no tā kaut kādas sekas izriet, to var, teiksim, kaut kādā veidā identificēt, protams, vienmēr apietāt, kas ir tas, kas to saka. Jā. Jā, paldrupināt iepriekšējo jautājumu.
tam zinot, kā Latvijā darbojas premjeras drošība, tad mums ir tiešām sabiedrības diskusija atveidot no sabiedrības viedokļa. Piemēram, man ir pazīstami cilvēki, ar tiek Svedro, es nepadarīšu jūsu dzīvi vieglāk atbildot par ļoti tieši šo jautājumu. Tas ir arī mans izaicinājums. Mēs nevaram īsti, vismaz tajā perspektīvā, kurā es strādāju, kas ir sociālais konstrukcionisms, mēs nevaram īsti apgalvot, ka eksistē viena patiesība. Tas, ko mēs varam darīt, ir mēs varam, pieņemsim, taisīt tā saucamo triangulāciju, ka mums ir intervijas ar cilvēkiem, kuri reāli to piedzīvo dažādos veidos, mums ir mediju saturs, kas par to runā kaut kādos veidos, mums ir politiķu diskusijas, kas par to runā, un dokumenti vēl kaut kādos veidos. Un tas, ko mēs varam darīt, ir vienkārši skatīties, kā šie trīs kājas un ilustrēt to dažādību. Un ja, teiksim, mēdijs kaut kādā veidā par to jēgtie un runā, viņš jau arī balstās uz tām nozīmēm, kas ir pieejams. Viņš nevar runāt par kaut kādu lietu atrautu no realitātes, kādā cilvēka dzīvo. Bet, protams, viņš var paspilgtināt kaut kādas vienas lietas, tāpēc, ka tās ir, nezinu, tur sensacionālākas, vai kaut kādā veidā vairāk viņa auditorijas interesējošas, un nerunāt par kādām citām, tāpēc, ka tas vienkārši nav tik seksīgi. Tā, man arī viens mazs jautājums. Jā, ļoti interesanti, bet vai nav tā, ka iespējams, ka šo, teiksim, tādu negatīvo tādu, nu, teiksim, uzslāņojumu mums tā vēsturiskā pieredze ir izveidojusi. Nu, pēdējos 100 gados tas nav nekas unikāls, ka Latvija daudz vairāk cilvēku aizbrauc. Piemēram, Pirmā pasaules kara laikā no Latvijas aizbrauc pusi 1,3 miljonu 15-16 gadu laikā aizbrauc no valsts projām. Atgriezās tur apmēram kādu pusi miljonus, liela daļa palika kaut kur Krievijā. Nu, tie, tā kā. Bet faktiski, nu, karš piespied situāciju. Otrais pasaules karš ļoti līdzīgi, ļoti daudz bēgi, atkal piespied, arī pēc tam Sibīrija līdz to. Mums tas vēsturiskais ir, cilvēki ļoti mobili ir bijuši, viņi visu laiku, kas nav paticis, ir braukuši kaut kur pro. Bet vai ne tieši tas uzspiestais nav, ka mums radīs arī šobrīd, varbūt nav tur tik slikti, bet nu, tas ir tā kā jau... Nu, paudžu paudzēs, ja tu brauc prom, tad tas ir kaut kas tāds tā traģiski pieskaņi, vai tas nav radījis ar kaut kā? Es domāju, ka tas iegūst to, tas ir nu, tā nozīme apakšā, kur tāda mēs darām savām rokām sev tagad to, ko kādreiz gribējam izdarīt, lai mūs izniecinātu. Nu, tas ir viens no, bet tā pašā laikā, kā jau jūs pats arī teicāt, mēs vienmēr esam bijuši mobīli, bet mēs par to neesam runājuši tādā veidā, kā ieguvumu, nevis kā zaudēm. Vai mēs vienmēr esam bijuši ļoti multikulturāla sabiedrība, bet nezinu, kāpēc mēs vienmēr runājam par sevi tikai kā par etniskajiem latviešiem. Un te parādās, kas ir realitāte un kas ir dominātais veids, par ko mēs runājam. Tas mans uzdevums ir vienkārši to dekonstruēt un varbūt mazliet aprakstīt. Labi, tā, iebēži. Nu šis pieteikums ir ļoti skaidrs un spilts. Krievijas lielā stratēģija Vladimira Putina retorikā, un es arī izmantoju diezgan, salīdzinot esošo situāciju, piemēram, un PSRS, tad es saviem studentiem saku, ir divi pretēji viedokļi, piemēram, Ronalds Reigans nosauca PSRS par ļaunumu impēriju, savukārt Vladimirs Putins teica, ka PSRS sabrukums ir lielākā ģeopolitiskā katastrofa, kas 20. Gadsimtā bijusi. Tā kā es domāju, ka droši vien arī par šo mazliet stāsts būs, mazliet tā kā lūdzu, jā. Protams, ir mazliet jāatvainojās, jo es vislabāko studentu tradīcijās ierados vēl, un prezentācija man ir e-pastā, es to vietās, tas būs ļoti zibenīgi, es tikšu klātas. Tā kā
tā ir. Jā, mazliet man, protams, ir, nu tā kā, nezinu, jāatvainojās, ne, bet, protams, tas pētījumu loks nav saistīts ar Vidzemes augstskolas pētnieciskiem virzieniem tā tālāk, tas saistīts ar manu otru nodarbošanās veidu, bet ņemot vērā, ka man ģeogrāfiskā saikne Vidzemes augstskolā saglabājās un arī pieņem, ka tas varētu būt visiem aktuāli, tad es ceru, ka jums būs interesanti. Bet jā, tas, ko es mēģinu darīt savā pētījumā, tad faktiski visu šo te ģeopolitisko notikumu kontekstu atbildēt uz jautājumu, ko mēs varam secināt un saprast par Krievijas lielo stratēģiju, iedziļinoties Vladimira Putina retorikā. Un šis darbs ir izstrādes stadijā, viņš nav pabeigts, un šobrīd esmu aplūkojis vairākas runas. Pirmā no tām ir 2007. Gada runa Minhenas drošības konferencē, kas faktiski mēs varam īstenībā runāt par pagriezienu punktu. Tas bija pirmais pieteikums, kad nu, parādījās šīs te jaunās ģeopolitisko pārbīžu ietekmes, ja tā varētu teikt, un faktiski, īstenībā arī no citiem aspektiem skatoties, 2007. Gads ir apmēram tas periods, kad sāk investēt dažādās publiskās diplomātijas aktivitātēs, tāpat ap šo laiku arī tiek izstrādātas programmas militārā resursa attīstībā un tā tālāk. Tas ir tas, kas notiek tagad un kas ir eskalējies Ukrainā, tas nav radies spēkšņi, tas ir ilgtermiņā jau uz to ir iedz. Tad ir divas valdāju kluba runas, kas pēdējās divas, jā, 14. gads un divas runas, kas vairāk saistītas tieši ar Krimas aneksiju. Bet, protams, ir vairākas vēl no iepriekšējiem periodiem, kas būtu aplūkojums, un tagad arī ir jau nākušas klāt šogad, ko es turpināšu darīt. Divos vārdos, kas tiek saprasts ar lielā stratēģija, tad starptautiskā politikā, tas ir tas, nu, respektīvi, jā, tā arī, zināmērā, tautoloģija sanāk, bet lielā stratēģija ir tas jautājums par to, kāda ir valsts lielākie, dziļākie mērķi un kā tie tiek panākti ar visiem tās rīcībā esošajiem resursiem, kas ir ekonomiski, politiski, militāri, diplomātiski, militāri un nemilitāri, varam teikt, jā. Un kā ir tā ilgtermiņa vīzija un kādiem līdzekļiem paņēmieniem tā tiek sasniegta. Un tad savā analītiskajā pieeja attiecīgi balsoties uz šo te, es izdalu lielas šīs te analīzes kategorijas. Viens ir kopumā izpratne un skatījums uz ģeopolitisko situāciju, jo tas, ko dara un kā dara Krievija, tas no mūsu skatu punktu var likties iracionāli un paranojāli, bet ja saprotu domāšanas veidu, tad patiesībā tā loģika ir diezgan racionāla un pilnīgi saprotama. Tad viens ir jāsaprot uz skatījums. Tad jau pieminātās militārā, politiskā un ekonomiskā dimensija, un es lieku klāt arī to ideoloģisku, un parunāsim arī par Padomju Savienību, to, ko Gats minēja. Un tad es secīgi iziešu cauri no tām tiem tekstiem, kas ir analizēti, ko mēs varam secināt. Runājot par ģeopolitisko situāciju, jāsaprot, ka no Krievijas skatu punkta, tagad mēs esam periodā, kad veidojas jauna pasaules kārtība. Un Putins uzdod retorisku jautājumu, kas tagad vispār notiek, vai tagad ir jauna spēles noteikuma, vai arī ir spēle bez noteikumiem. Un jautājums ir retorisks, un to mēs īstenībā arī varam redzēt tajā uzvedībā. Ņemot vērā, ka notiek šīs te lielās ģeopolitiskās pārbīdes, tad, ko saka viņš un kas īstenībā arī īstenojas, ir tas, ka ir, nu, ir tad šie te spēka centri, ir šīs te ietekmes, jā, un tad tās valstis, kas atrodas uz tiem robežu joslām, nu, kas mums kā Baltijas valstīm ļoti labi saprotams, ka tur ir paredzama vardarbība konflikta pieaugums, un Ukraina Gruzija tam ir lielisks piemērs, un arī tas, par ko raizējamies mēs šeit Latvijā. Un, tajā paša, un tas, kas ir vēl no tām tēzēm, ja, ko viņš līdz ar šo te saka, ja, ka lai tomēr nepieļautu šāda eskalācija, tad ir svarīgi, ka lielie spēlētāji vienojās par spēles noteikumiem, par kaut kādu interešu sadalījumu. Tas ir tas, ko viņš sagaidītu. Un pretējā gadījumā tad šī te pasaules kārtība varētu sabrukt.
Tad otrs ļoti plaši temats, ko jūs varat redzēt, gan Putina runās, gan Krievijas propagandā, ir tas stāsts par vienpolārā modeļa sabrukumu. Te ļoti īsi atsauc. Pēc PSRS sabrukuma, tad 96. Gadā Bžežinskis uzrakstīja grāmatu Lielais šaks. Krievijā bezgalu populārs darbs, jo šajā īsos vārdos tur ir ieskicēta ASV skatījums uz jauno pasaules kārtību pēc PSRS sabrukuma, kad tā situācija ir tāda, ka būs ASV dominanta. Bet tas būs ļoti specifiska hegemonija, ļoti specifisks imperiālis, kas tiks realizēts netiešā veidā, jo ASV ir demokrātiska valsts, un tā nav pieņemama, teiksim, teritoriāla kaut kāda klāja redzama ietekme, bet netiešā veidā ar pievilcību un tā tālāk. Un tas, ko saka Putins, paga, nestrādā. Šis modelis nestrādā, tas mainās, un kā saka, viņš izaicina šo tā ASV dominanti. Un arī tas arī otra lieta, ko arī saka, ir tā, ka īstenībā, ka rietumi ir ASV vadībā, ka jūs kā šī vienpolārā modeļa saimnieku un menedžeri, ka jūs esat bijusi slikti menedžeri. Un saka, paskatīties to, kas notiek tuvajos austrumos, jā, kas notiek tur, jā, bet vienmēr sakot, ka īsti tas nestrādā. Un tas, ko viņš saka, kas ir tagad veidojas, ka veidojas daudzpolāra pasaule. Un ka rodas citi ekonomiskie spēka centri pasaulē, kas neizbēgami novadīs arī pie šo spēka centru politiskās un arī kāds militārās ietekmes pieaugumu. Bet kam es gribu šeit tomēr uzsvērt un pievērst uzmanību, ka viņš runā par Indiju, viņš runā par Ķīnu, viņš runā par Krieviju BRICS kontekstā, bet nekur nefigurē, ka Krievija būtu kā atsevišķa spēka centrs, un pie tā es vēl atgriezīšos noslēgumā, bet katrā gadījumā ir skaidrs, ja tad, kad notiek šīs te pārmaiņas ar visām no tā izvietošām sekām. Tad vēl pie šī paša, vēl viena tēma, kas ieskanās un kas bija arī Putina adresētajā vēstulē ASV tautai pirms Sīrijas ķīmisko ieroču krīzē 2013. Gadā, kur viņš izaicina ASV šo te ekscepcionālismu izņēmumu, šo te stāvokli, jā, kas jums dod šīs te tiesības, kāpēc jūs varat diktēt visiem šos te noteikumus. Un ka īstenībā Krievijai nav nodoma atjaunot kaut kādu impēriju, tu vienkārši, ka viņi spēlēs pēc saviem noteikumiem tajā sfērā, kas ir attiecās uz Krievijas interesēm. Un šeit vienkārši maza piebilde, runājot par Ukrainu un Krievijas interesēm Ukrainā, tad bija viens periods, kad Krievijas mēdīja ziņu virsrakstu bija pilni ar virsrakstiem, ka Obama ir atzimis Krievijas intereses Ukrainā. Es domāju, kas tad, un tad es sameklēju to Obamas runu, un tur bija mazliet, ka Krievijai kā kaimiņu valstī, protams, ir notiek kaimiņu valstī bruņots konflikts, protams, ir bažas par to, kas tur notiek. Tas nointerpretēts jau ielikt pilnīgi tajā citā saturā, ja, ka tad Krievijai ir šīs intereses. Un par Ukrainu runājot, ja tieši jau pieminētajā Bžežinska darbā, tur interesi, tur arī faktiski viss ir uzrakstīts, ka tieši tā, ka Ukraina strateģiski Krievijai ir ļoti nozīmīga. Un Krievijai tā ir nozīmīgāka pat nekā rietumiem. Ja? Tā kā, runājot par šo militāro aspektu, tad, protams, tas jautājums viens no asākajiem, kur īstenībā tas konflikts jau iezīmējās krietni pirms, Ukrainas krīzes, un kas pakāpnes gadu gaitiem eskalējās, ir tad šī te NATO paplašināšanās. Un arī, piemēram, ja mēs runājam par militārām mācībām, kuras tagad kļūst aizvien vairāk no katras puses, tad, teiksim, runājot par Zapad 2003 militārajām mācībām, tas skaidrojums, ja kāpēc tas bija tik tuvu šīm te robežām, bet, kā saka, NATO arī
veids mācības to mūsu robežām, jo tad attiecīgi mēs šīs saturēšanas politikas vārdā, noturēšanas politikas vārdā arī esam gatavi to darīt, un tad, kā saka, tad Krievijai rodas jautājums, pret ko tad notiek šī paplašināšanās, un kā tad vispār ir šī NATO loma. Nu, un tad tas īstenībā ļoti aktuāli bija tieši arī Ukrainas krīzes kontekstā, ar ko tika pamatot arī Krimas aneksija, jo, kā saka, pirmais solis bija tad šis te Maidana notikumi un Krievijas skatu punktā, tad šis te pretlikumīgais valsts varas apvērsums, un kā nākamo soli, tad Krievija saredzīja, ka tā būs arī kāda NATO bāze un platforma, un tad atkal šis retoriskais jautājums, un ko gan mums citu bija darīt šajā situācijā. Un tad nu, pārējais filmas, tos jūs zināt, ja Krīma un tā tālāk. Un līdz tam arī šī jau konkrētākā tēma, kas arī ir bijis tas, nu, par ko ir ļoti grūti vienoties ar šī pretkājas aizsardzības sistēma un tīri no kaut kādiem šiem militāriem apsvērumiem, tad protams, arī, ja šī ietekme, ja Ukraina nonāk rietumu ietekmes zonā, tad, protams, šī pretkājas aizsardzības sistēma arī nonāk tuvāk Krievijai, kas rada pamatotas draudas. Bet kam es gribu pievērst uzmanību, ka šī problēma par pretkājas aizsardzības sistēmu ir adresēta jau Minhenes runā 2007. gadā. Un atbildot uz to, ko tad darīt šādā situācijā, kas mūs dara nervozes un tā tālāk, ka Putins jau toreiz pateica, ka mēs nereaģēsim simetriskā veidā, būvējot tādu pašu dārgu un tehnoloģiski attīstīt pretkājas aizsardzības sistēmu, bet mēs atbildēsim asimetriski. Un būtībā tas, ko mēs redzam, gan Krimas aneksija, gan iesaldētā konflikta zona, Ukrainā tā ir asimetriska atbilde. Un tā strateģiskā pieeja jau bija skaidra krietni iepriekš. Ja runājam par politisko dimensiju, tad ļoti, ļoti Krievija uzsver šo te apvienoto nāciju organizācijas lomu, un īstenībā te paradoksālā kārtā ir rietumu medijos, mēs vairāk redzam to, kā publiskajā diskursā, ka Krievija pārkāp starptautisko tiesību normas, tad Krievija šajā tad diskursā jau tiek likts akcents uz ANO, un tas ir tiek darīts arī ļoti, nu, tiksim, tas ir viss šis narratīvs ir brīnišķīgi savīts, ja tas arī kontekstā ar, nu, piemēram, redzamākais iebrukums ir AK 2003. Gadā, kas notika bez šīs te ANO sankcijas. Un tas tiek izmantots, jā, un tad, kad ir jābūt šiem tēm ANO. Bet kas arī ir interesanti, jā, arī jau šajā 2007. Gada runā jau parādās, ka vienīgais, ja kur ANO neprasa šīs te sankcijas, ir tad, ja militārais spēks, ja tad tiek pielietots pašaizsardzības nolūkā, un ja mēs atceramies ir šos te Ukrainas notikums, ja tad pašaizsardzības spēku, vairogi, ja, tad ir šīs te darbības notika. Runājot par masu iznīcināšanas ieročiem, par atomieročiem arī, kas bieži tiek pieminēti, tad nu, tas, kas ieskan tajā retorikā, ir tas, ka faktiski ir tā situācija tāda, kad nav vairs citu argumentu, un tāpēc tiek pieminēti masu iznīcināšanas ieroči. Bet vienam pastīsies, tagad pasīsies jaunāko, piemēram, nu, citas tendences ir šajā militārajā domā, tad, nu, saprotot to, ka tomēr atomieroču pielietošana ir, nu, stiprī, tāds ļoti ekstrēms risinājums, ja, vai neteikt skarbāk, tad tiek attīstīta doma par neātomu aizturēšanu šīm te sistēmām, ja, tad pakāpi zemāk, jo ir virkni citu militāro tehnoloģiju, kas nav šī te atoma, bet viņi darbojas pietiekami iznīcinoši.
Vēl politiskā aspektā arī ļoti atgriežoties pie tā, ko es jau minēju par šo Bžežinska koncepciju, to šo vienpilāro modeli, jautājums par suverenitāti. Un tas, ko, tas, kas ļoti tiek uzsvērts arī Putina runās daudzās un arī retorikā, ja, ka Krievija tad ir patiešām suverēna, bet nu, tiek pārnest daudzām Eiropas valstīm, ka jūs tā kā neesat īsti suverēns. Un tas iedēļ šīs te netiešās ietekmes. Un vienā citā kādā no pēdējām šīm te runām, tad īstenībā šīs te, nu, rietumu sabiedrotos, kuri, nu, Krievijas skatījumā tad izpildu kaut kādas tāds darbības ASV interesēs, ja tad viņš tevē par pusokupācijā, viņš arī tādu vārdu arī ir lietojis. Un kas vēl šeit, ieskanās jau gan šī te Jaunkrievija, kas ir tātad mazliet arī šī te vēsturiskā skatījuma, nu, vēstures revīzija, tā varētu teikt, bet es varu mazliet jūs ieskicēt, ka runa nav tikai par bijušo PSRS telpu. Tas vēriens ir krietni plašāks, piemēram, ir tēzes arī par to, kā Aļaska tika pārdot nepamatoti un principā, ka Krievija tika nodot pārdotot Aļasku, tā kā faktiski būtu pamats arī pārskatīt, ja, šo reģionu. Tā kā tas ir ļoti dominējoši. Un arī par demokrātiju, arī, ja tā, teiksim, protams, mēs pamatoti varam runāt, ja kā Krievija pēc virknes tiem parametriem darbojas, nu, nepārprotami, kā autoritāra valsts, tas netraucē teikt, apgalvot, ka Krievija ir īsten demokrātiska, un ka jums tur Amerikā nav nekādas demokrātijas, jums cik vajag līdzekļus kampaņām, tā ir tāds pārstāvniecība. Nē, un tā propaganda ir efektīva tādēļ, ka tur daļa ir taisnība, to var patiešām kritizēt. Bet tā problēma ir tāda, es tam arī mazliet pieskāršos tālāk, ka tas, kas, protams, neaprobežojas ar kritiku, jā, šie te, nu, tas, ko faktiski Krievi, teiksim, tas, kas tiek kritizēts, būtībā pašu to pašu arī turpinā darīt savā izpildījumā veidā. Par ekonomiku īstenībā šajā gadā vairāk ir bijuši notikumi un runa, tas ir jāpapildina, bet katrā ziņā ir skaidrs arī, ka nu, viena no tām līnijām, ko grib tātad mainīt kopumā globālo šo te rietumu dominantu ekonomiskajā jomā, tas ir viens, un otrs, kur, protams, ir ļoti svarīgi, jā, tīk, lai militāri industriālās kompleks, lai būtu šie ekonomiskie līdzekļi, arī šī kompleksa attīstība. Bet te, protams, ir ekonomisko sankciju efekti, un tur ir tiešām jāskatās tas, kas ir tagad aktuāli, arī noticis. Nu, runājot par to ideoloģiju, īstenībā tas ir ļoti interesanti. Mēs ļoti bieži dzirdam to citātu, ko Krūmiņkungs minēja sākumā, bet tur var turpināt. Jo viņš ir arī teicis, ka tas, kurš nenožālo padomu savienības sabrukumu, tam nav sirds, bet tas, kurš grib viņu atvainot, tam nav prāta. Un arī 2013. gada valdai diskusijās ir citāts, ka mēs netaisamies atjaunot PSRS. Tas nav saprātīgi, tas nav vajadzīgs. Un arī tīri tajā ideoloģiskajā ziņā, kā viņš te mums 2016. valdē arī viņš saka, ka mēs esam, un ar citu par tām traģēdijām, ko es vēl gribu pateikt, ja ir viens, mēs ļoti sāpīgi rēģējam uz to padomu savienību, bet viņi arī 17. Gada revolūciju izskata kā traģēdija, un pie kam abas ir Britu MI6 inspirētas, jā, un vērstas pret Krieviju, un ar citu tas arī propagandas šajos stāstos parādās, tie kā nav tik plakani, tas nav tik plakani. Bet kas ir būtiski, ja, ka Marija tevai pievērst uzmanību, jo 13. gadu valdē runa ir par Krievijas identitāti, un tur viņš saka, ka nav taisnība tiem, kas kam ir nostaļģija pēc Krievijas, padomsavienības, nebūs arī kaut kāds Krievu imperialisms,
un nebūs arī rietumu liberālisms. Jautājums paliek, kas tad ir? Un īstenībā tas ir tas jautājums, ir šausmīgi grūti saprast, jo ir viss kaut kas pateikts, kas nebūs, bet nav īsti pateikts, kas būs, ir ārkārtīgi grūti atrast to, kas būs. Vieni, nu, apmēram, kur tas virziens iezīmējās, ir šī te pareiza ticība, un tas ir viennozīmīgi svarīgi. Ja? Tad ir šis te reliģiskais, nu, plus kaut kāds neostaļinis smadzības, resti tas veidojās, un kāds izveidos, es to šobrīd patiesībā ir grūti pateikt, bet nu, tas drīzāk izskatās pēc kaut kāda neostaļinis un pareiza ticības ietverā, kas būs kaut kas ļoti interesants un dīvains. Un runājot, ja mēs šobrīd ļoti aktuāls temats Latvijas publiskajā diskursā, ne tikai arī Eiropas Savienības ir par šiem te Krievijas mēdījiem, ja, bet tas ir, nu kā rietumu mēdīju dominē viņu skatījumā, un vieta līdz ar to, ka ir šī te mēdīju dominanta rietumu, ja, tad var krāsot baltu par melnu un otrādi. Nu, respektīvi, saprotot to spēles noteikumus, viņi vienkārši dara to pašu, bet pa savam, savā izpildījumā, kas ir, nu, tā, izsakot, jā. Nu, tad to visu sumējot, es pateikšu, varbūt mazliet paradoksāla lieta, jo, ja mēs klausāmies publisko diskursu, mēs vairāk runājam par Krievijas agresiju tā tālāk, bet tas secinājums, kas ir man un arī tas ir daudziem, citiem daudz prominentākiem un speciālistiem šajā te jomā, un tas secinājums ir īstenībā tāds, ka, nu, ka drīzāk Krievija ir aizsardzības pozīcijās, nu, uzbrukuma pozīcijās, bet, protams, ka aizsardzība ir agresīva, un, protams, ka tas neizslēdz neko, bet, principā, ja tā mēs, nu, pieņemsim, paņemam šādu modelu, kā to lielo stratēģiju varētu klasificēt, tad jautājums ir, vai ir fokus uz spēku līdzsvaru vai fokus uz ideoloģiju, vai ir, teiksim, tīri tāds, nu, vienpusējs skatījums līdzīgi kā Hitler runāsies, piemēram, pasīt, it kā valka paralēles, bet tur ļoti izteikti, ja mums vajag, mēs iesimies darīsim Putina runas caurstrāvumu, mums ir savas intereses, sadzirdiet mūs, sadarbosimies, ja? Viņš ir tiešām vērsts uz sadarbību, ļoti vērsts uz šo spēku līdzsvaru. Līdz ar to es teiktu, ka tas trīzāk ir kaut kāds defensīvas reālisms, man vairāk izskatās tā. Un tie galvenie secinājumi ir tādi, ka tā pieeja kopumā ir destruktīva, viņa ir ļoti kritiska pret rietumiem, viņa ir, nu, teiksim tā, ja, kad pret esošo sistēmu, bet nav skaidrs, kāda ir alternatīva. Tieši tas pats ar šo te Krievijas nacionālo identitāti, kā es minēju, ja, ir pateicis, kas tas nebūs, ļoti skaidri. Bet kas tas īsti ir, nu, ir grūti saprast, nu, jā, kaut kāds atsevišķis nianses. Rietumu kritika, un es domāju, tās kritikas pamata arī balstās tās tā propagandas efekts, jā, bet tā problēma ir tā, ka tas tur nebeidzās, bet tas, nu, iet tālāk. Un būtībā man šķiet, ka tas ir tāds, zinām, tāds, nu, tā kā to var skatīt, ka tādu psiholoģisko projekciju, ka otram pieraksta to, ko dara pats, vai ne? Jā, jā, tātad šis te aicinājas pēc Krievijas interesēm un draudi, bet es domāju, ka tas viss kopumā ir vairāk vājuma indikators nekā spēka un pārliecības. Tāds šobrīd ir tas mans secinājums. Nu, bet, protams, tā vāja atoma lielvalsts, tas ir tīsta nenoliedzami. Tā kā, paldies par jūsu interesi. Jautājumu vai kā? Mums man ļoti tāds bezatrotīgi teikt, ka Krievija vāja. Es tā, okay, es tīvīgi, okay. Es tā kā tādu pauzes skolā. Vienozīmīgi ir vāja, šeit pie pagājušajā redzēja, ka tā Moskavnā ēda vairāk puikas un sarunājās. Kaņi ir draudējis skolotājs, tādās pasos to puiku. Viņi pat armijā neuzņēma, tas tāds mīrstas būtu. Tajā pašā laikā pēc skolas, viņš ir reāli kā samaties bokseru līmeni, viņš vājās. Viņš nāk ir vietējies priekšnieks. Es jums piekrītu, jo mēs skatāmies Krieviju, Baltiju, mūsu bažām ir neapšaubāmas. Protams.
globāli, ja mēs skatāmies. Ir dažādi skatījumi. Bet es jums piekrītu no mūsu viedokļa. Uzliek, man tas sajūta, ka kāpēc nenāca Somija, jo Nobelu, Moldova, Kazahstāna, mēs, bet Somija ir ļoti cieši saistīta ar NATO, tie svarīgi ar NATO dalībvalsts un Zviedrijas. Somija nav NATO dalībvalsts. Somija nav NATO dalībvalsts. Ja Krievijas gribētu pārbaudīt NATO, tad pagādīt, nu, sadarbojoties viņiem, ja tas parādīs, un principā ir ļoti labs mērķis arī Somija, jo viņi saka, ka viņi spēja cīnīties, bet ja Krievija uzskat, viņi spēja cīnīt, un kas varbūt labāks mērķis par to? Tā īstenībā ir labāks mērķis. Viena no versijām ir tā, ka pat Zviedrija varētu būt rīsāks mērķis. Tāpēc, kad viņi ir mazliet, nu, es nebūšu tik ļoti kompetenta, jā. Bet tu arī Somija? Jā, jā. Tāpēc ir tik droši. Bet ne Somija, ne Zviedrija nav nav. Ja tikai šim, bet Zviedrija, tomēr, tehniski attīstība, bet, man liekas, Zviedrija gribētu rādīt fotoreaktoru, viņiem ir kaut kas tehnoloģijas neļūdos. Viņiem ir tāpēc varētu gribēt. Somija ir tā, vai? Es nebūšu kompetenta jums argumentēt šobrīd ar skaidriem, bet mums tā debata iet drusciņi šrejā, bet es jums varu viennozīmīgi pateikt, ka Zviedri paši vērtē, cik ar Zviedri militāriem ekspertiem ir nācies runāt, ir viņiem problēmas. Un arī tīri taktiski, jā, tad drīzāk varētu runāt par Zviedriju, jo runājot arī par Somiju, tad ir šis te finlandizācijas modelis, ja, kur ir uz ciešām šīm te ekonomiskām sadarbībām un attiecībām, un īstenībā to, kā reiz, es domāju, Krievija mēģina arī, nu, kā labo piemēru, citu arī minēt un uzturēt, līdz ar to drīzāk tā. Teiksim, paldies! Paldies, jā! Pirms mēs pārējām viņšnēzēm fakultātes, es to vēl izstāstīšu vienu anekdotisku gadījumu, kas tāda labi pārēja varētu būt ar nelielu humoru pieskaņu, jo arī, nu, es esmu piedalījies daudzas akreditācijās, kur tiek akreditētas dažādas studiju programmas, un bija mums viens ļoti labs pārstāvs, bija no Beļģijas, ļoti labs profesors, un viņš stāstīja, ka viņi ir bijuši Somijā aizsardzības akadēmijā, un tur ir rādījuši, nu, kā studenti tā aizsardzības un uzbrukuma modeļa imitācija. Un tur izskata, nu visi ļoti tiešām forši un visi labi, bet tā vienīgā problēma, ka viņš saka, ka kāpēc jums visi tie uzbrukumi nāk no austrumu puses? Un tad tas Somu profesors tā mūsas, un viņš saka, nu jā, vispār jums taisnība, mēs nepadomājam, ka Krieva var uzbrukt arī no rietumu puses. Tā kā tas ir mazliet par to mūsu domāšanu un bažām, jā, bet principā savu ziņā taisnība ir, kas bērni profesoram nebija skaidrs, jā. Tas mums ir pats par sevi saprotams, jā, bet tad, lūk, pāriesim pie inženierzinātnēm, tātad mums ir divas prezentācijas, un tātad vispirms mēs dosim vārdu Gintai Majorei, tātad imitācija modeļu un programmatūras prototipu izstrāde dabas resursu izmantošanas un ilgtspējas novērtēšanai mājasainīcībās aizsargājumu ainam apvidu. Lūdzu, paldies! Jā, mūsu projekts, kā jau rektors pieteica, tēma imitācija modeļu un programmatūras prototipu izstrāde ir tapis un īstenots pateicoties Valmieras pilsētas pašvaldības grantam un ar šo te atbalstu. Un jā, vēlējos ieskicēt, kas tad ir padarīts, ko darām un kas varbūt nākotnē uz ko arī vēlamies tiekties. Vispirms par aizsargājumu ainavu apvidus, nu, pēc Latvijas likumdošanas un pēc Latvijas šīs definīcijas tā ir lielas teritorijās, kurās tiek aizsargāts īpaši skaisti daudzveidīgi Latvijai raksturīga ainava un kultūra vide. Gribu teikt, arī esam papētījuši, ir arī līdzīgas šīs pieejas arī citās valstīs attiecībā uz aizsargājumu ainavu apvidiem, bet nu, šoreiz mēs kā šo te sākuma pētījuma raksturīgās aizsargājuma ainava apvidus un konkrēti šeit, kas mums ir nu, no mūsu viedokļa tuvāk, tas ir vēstienas aizsargājuma ainava apvidus. Par prezentāciju, tātad par projekta mērķiem, dalībniekiem, īstenotajām aktivitātēm, kas tad mēs, ko tad mēs esam izdarījuši,
kādi rezultāti, un arī par arī pademonstrēšu arī pašu prototipu. Tad šīs te aizsargājamo ainavu aprindas, pirmkārt, ko mēs tur varam nomerīt un kā mēs varam izveidot šo te modeli un arī tad izstrādāt atbilstošo prototipu. Tā sākotnējā ideja varbūt, ja vispār, kāpēc man šī doma radās no vienas puses pateicoties mūsu profesoram Ginterkungam, kurš man arī ieteica ideju, kad tas, tā ir lieta, kas, kurai ir perspektīva un kas šobrīd arī tā plaši netiek izstrādāta, bet tā ideja bija tāda, ka šobrīd aizsargājamo ainavu apvidū ir daudz dažādu regulējumu, kas būtībā no vienas puses aizsargājamo ainavu apvidū dzīvo cilvēki, kas, kuriem arī, lai tur varētu dzīvot, viņiem ir arī viņi veic dažādas saimnieciskās aktivitātes, zemnieciskās darbības aktivitātes un no otras puses ir šie regulējumi, kas visu kaut ko aizliedz. Un tieši tāpēc, lai konkrēti arī Vestienā nepalielinātu šo te emigrācijas vilni, ir jāatrod arī veids, kā šīs te abas lietas sabalansēt. Un, jā, par projekta dalībniekiem mēs bijām kopumā 5. Es, mūsu doktors Valdis Zaķis, profesors Ginterkungs, Mairita Zaķe un mūsu trešā kursa students Andris Jodorovs, kas kopā ar Mairitu strādā arī pie tā programmatūras prototipa. Par posmiem vispirmām kārtām veicām šo situācijas analīzi, tālāk jau arī strādājām pie šīs te programmatūras, pie paša modeļa, un šī te projekta rezultātā ir arī tapušas divas publikācijas, no kurām viena ir publicēta mūsu pašu šajā te rakstu krājumā, starptautiskajā rakstu krājumā, kas ir ICT for Regional Development. Otra publikācija ir iesniegta izvērtēšanai KAISE starptautiskās konferences KAISE formā. Un, jā, par aizsargājumu ainavu apvidū kopumā Latvijā mums ir tādi 9, un šeit arī kartē viņi ir redzami, un, protams, tas, kas ir, kā es minēju, šiem te aizsargājumu ainavu apvidū, ir darbojas dažādi ierobežojumi attiecībā uz dažādām saimnieciskajām aktivitātēm, bet nu, no otras puses ir arī šī te ainava, kas ir jāsargā, tas ir skaidrs, bet ir arī šīs te saimnieciskās aktivitātes, kas ir, kas nodrošina faktiski cilvēkiem iespēju tur dzīvot, strādāt un veidot pilnvērtīgu dzīvi. Attiecībā uz aizsargājumu ainava apvedus Vestienu, šeit arī var redzēt dažas bildes no šī te ainams. Viens no tādiem centrālajiem, es teiktu, dabas objektiem, un mēs to arī sīkāk esam papētījuši, kā te tur tā situācija ir, tieši faktiski Kāla ezers, uz kura ir trīs dabas liegumi, respektīvi trīs salas, kas ir kā dabas liegumi. Bet tā priekšrocība ir tā, ka tur tiešām tā ainava ir ļoti skaista, un arī cilvēki, kas darbojas un kas dzīvo šajā te apvidū, ir aktīvi gan ne tikai no šī te, nu, respektīvi aktīvi dažādās jomās, gan attiecībā uz saimniecisko darbību, gan turismu jomā. Es atceros arī vienā no prezentācijām, arī mūsu kolēģi bija pētījuši attiecībā uz tieši uz šo te biedrību, kas ir kā Lezera padoma, kas ļoti aktīvi darbojas attiecībā uz aizsargājumu ainavas tieši attīstību un dažādiem pasākumiem. Jā, par to, ko tad mēs varam darīt un kāds tad ir tas dabas, respektīvi tās plānojamās darbības, nu, tas, ko vajadzētu, un tas, ko mēs esam arī darījuši, respektīvi ainavu un ekoloģiskās slodzes datoru modeļu izstrāde. Šobrīd šajā posmā mēs esam koncentrējušies tieši uz ekoloģiskās slodzes datoru modeli, bet nākotnē mēs esam arī ar Valdi Zaķi pārunājuši attiecībā uz šo ainavas aspektu. Un tas ir arī tāds viena no lietām,
kas šobrīd arī starptautiskajās šī te apvāršana 2020 programmās arī ir kā viena no tādām iespējām un viena no pētījuma jomām. Šeit par izstrādāto modeli, tātad ko mēs esam darījuši sākotnēji, mēs pētījām arī gan tos datus, ko mēs varam iegūt, izmantojot dažādas kartes, respektīvi izmantojot tos datus, kas ir pieejami kartēs, un gan arī to, ko mēs varam izmantot, ko mēs varam izstrādāt un iegūt, kādas rezultātas izmantojot datortehnoloģijas, konkrēti imitācijas rīku, imitācija modelēšanas rīku Stella. Un šeit ir tātad viens no, nu, tāds izgriezums, jau izvilkums no šīta datora modeļa, kas ir izstrādāts izmantojot rīku Stella. Un konkrēti tas, pie kā mēs nonācām attiecībā uz šo te dabas resursu modelēšanu, jeb dabas resursu ilgspējas modelēšanu, konkrēti tās aktivitātes un tos resursu patēriņu, kas notiek šajās mājasēmniecībās un aizsargāja mājā apvidu, viņš tiek aprēķināts reducējot uz CO2, respektīvi CO2 izmeši un CO2 saražotais CO2 mājasēmniecībās pret to CO2, ko absorbē daba, respektīvi izjūt no tā, kas tad šajā te dabā apkārt ir. Un mums veidojas arī šis te imitācija modelis, kurā var redzēt tālāk, tātad kā notiek šī dinamika. Protams, šī dinamika veidojas uz tā rēķina, tiek ņemta vērā arī klimatiski apstākļi, saules šīs te izstarojumi un šī te atšķirība ir tieši vasaras un ziemas sezonām, tāpēc arī ir šie kritumi un kāpumi. Nu, lūk, tātad tas ir par to tālāk arī. Šeit ir arī, es parādīšu vēlāk arī lielākās bildēs, daļa no modeļiem, ko mēs izstrādājām šī te imitācija modeļa ietvaros. Un tas, ko sākotnēji mēs izveidojām modeli, un pēc tam mēs arī izpētījām šī, un respektīvi ievietojām reālos datus no mājasēmniecībām, kas ir šajā te apvidū. Un faktiski galvenokārt tātad mēs pētījām dzīvojamās sēkas parametrus un attiecīgi tas, kādā veidā, kādā to ietekmi uz CO2 šiem te izmešiem. Tālāk saimniecības ēka, arī kādi ir šie te parametri. Un trešais ir, kā es teicu, dabas resursi, kas būtībā šo te CO2 spēj arī asimilēt un respektīvi tālāk jau veidot šo te bilanci labvēlīgāku. Un te ir arī viens demonstrācija no šīs te pašas sistēmas, tātad, kur reāli, tātad tā doma ir tāda, ka inspektors aizejot reāli uz vietas kādā konkrētā apvidū, kartē iezīmē, atzīmē savu šo te apgabalu, kur viņš vēlas analizēt. Šeit šinī gadījumā ir Vestiena, un kas ir tieši pie Kāla ezera. Konkrēti šajā gadījumā tiek analizēta zemnieku saimniecība Jānīši, kas ir pie Kāla ezera, kas nodarbojas arī ar šo te piena ražošanu un arī nedaudz ar turismu. Un tālāk šeit imitācija modulī tiek ievadīti iekšā tie parametri, respektīvi gan ēkas veids, gan apkuras veids ēkā, gan cilvēku skaits, gan tās aktivitātes, kas tiek veiktas. Un tālāk jau modelis, jeb šī te programmatūra arī tad analizē šo te CO2 bilanci konkrēti šai te ēkai. Te arī varēs redzēt šo te rezultātu, kas, nu, būtībā šeit viņš ir mazliet tāds izstiepts mērogā, bet tas rezultāts ir līdzīgs tam, pareizāk, viņš ir tāds pats, kā mēs ieguvām arī šajā imitācijas modulēšanas rīkā Stella. Tas, ko mēs šobrīd arī esam izdarījuši tādu lietu, ka mēs
no kartes esam izstrādājuši arī algoritmu, kas mums novesa datus no kartes. Un tālāk jau arī piesaistot šo te stelu, izanalizē un izdod rezultātu šajā te programmā. Protams, nu, ņemot vērā šobrīd arī to, ka tā programma ir paredzēta, ka viņi strādā uz planšeta datoriem, respektīvi, lai inspektori aizējot konkrētajā vidē varētu arī konkrētos datus ievadīt, kas attiec uz specifisko saimniecību. Tad, nu, tad viņi attiecībā uz šo analīzes daļu strādā salīdzinoši, varbūt lēnāk. Tā, patīšu uz priekšu, mēs analizējām arī vēl vienu saimniecību šeit, un kas bija interesanti, mēs ievadījām iekšā arī mūsu modelī ēkas veidus, respektīvi ēkas klasi, un nu, tas arī skaidri parādīja tie rezultāti, kur no vienas puses saimniecība bija salīdzinoši lielāka, bet ņemot vērā to, kad šīs te ēkas klasa bija augstāka un arī resursi, kas tika izmantoti gan apkurei un nu, arī visām pārējām aktivitātēm bija efektīvāka, līdz ar to arī šīs te CO2 salīdzinoši ir tikai nedaudz lielāks nekā tai saimniecībai, kurai mēs skatījāmies iepriekš. Protams, mēs arī esam saskārušies šajā te pētījumā ar daudziem izaicinājumiem. Tas viens no izaicinājumiem ir faktiski Latvijā šo te geogrāfisko datu pieejamība. Un tas ir tas arī, ko mēs ar Māri Alberta kungu esam runājuši un iedarbināt par to, lai mēs šos te datus, lai mums nevajadzētu datus vadīt par šīm te ēkām, par viņu apkuras veidiem un, piemēram, kaut vai cilvēku skaitu, kas dzīvo šajā ēkā, lai mums nevajadzētu vadīt automātiski, bet lai mums nevajadzētu viņus vadīt ar roku, ka mēs viņus varētu iegūt jau uzreiz no kartes. Un šobrīd mēs projektam, nu tā kā projekts mums ir beidzies un tos rezultātus mēs esam sasnieguši, bet mēs pie šī te projekta īstenošanas darbu turpinam. Un šobrīd mums fakultātē strādā viens doktorantūras students no Čehijas, un arī mēs esam papētījuši, kā šīs te lietas notiek Čehijā, un izrādās, ka Čehijā, piemēram, šie te dati, kas ir, viņi ir, šeit arī mēs par vienu atbildēsim papētījuši, viņi ir publiski pieejami, respektīvi, viņus var iegūt lejuplādējot, un tā mūsu ideja ir tā, ka mēs salāgot šos te algoritmus tā, lai mēs varētu arī analizēt automātiski datus, kas ir piemēram, par tiem reģioniem, kur mēs varam iegūt šos te datus jau no kartas nolasot, ne tikai ievedot iekšā datoru sistēmā ar roku. Nu, un te tā viena no lietām, uz ko mēs gribam tiekties, tas ir iekļaut arī šo te ainavisko izvērtējumu, nu, kas šlaik mums ir tā kā nākošā posma ideja, lai mēs varētu arī ne tikai analizēt tos dabas resursus, bet arī analizēt tīri ainavisko, nu, teiksim, ainavisko slodžu, resursu slodžu novērtējumu. Nu, tā. Es uzdoju tādu ļoti, nu, paliek garam, kāda ir īsti jēga no CO2 tieši? Es saprotu, ka fosfātiem un nitrātiem ir jēga. Nē, tur ir, tajā modelī tā ideja ir tāda, ka tie visi parametri tiek reducēti uz CO2. Tas ir vienkārši kā viens no parametriem, kur mēs salīdzinām plus uz mīnusu. Tur varbūt arī jebkurš cits parametrs, kur mēs, no, piemēram, no mājasaimniecības aktivitātes varam iegūt vienotu šo te parametru, kuru salīdzināt, kur izmantot šajā te formulā, plus un mīnus salīdzinot šos te resursus. Tāpēc tas CO2 ir kā viens no piemēriem. Mēs pie viņiem, nu, tā kā palikām, tur bija vēl iespēja arī citus parametrus izmantot, bet mēs tā kā visu noreducējām. Tad ir jautājums, cik liels traumīgi
tādu izklausu. Mēs redzam, vietējos kokus CO2 neitrāli, un, ja mēs runājam, gāzi, vienkārši ražotājs plus importētais, mīnus eksports, aizņemam nostiek divām to, ko mēs uzkrāt valstīs, un tad apkušies sadedzināt. Nu jā, šeit tas modelis, viņš ņem ārā, respektīvi, kā tas parametrs tiek reducēts uz to CO2. Vienkārši. Te arī, piemēram, no tā, ko daba spēja absorbēt šeit, šajā te modelī, arī būtībā viss tas tiek reducēts uz CO2. Tagad vietā kā vēsturi var redzēt, cik tā straumīte liela, pēc tās diagrāmas, kam ir izsacināts, cik liela tur ir. Jā, tas kā mums valdes zēķums teica tā, nu, tā šobrīd pie tās dabas absorbēšanas intensitātes ir apmēram 400-500. Tas, kas ir virs, tas ir. Bet atkal mums par šeit jāņem vērā, kad ieliekst konkrētās saimniecības parametrus, cik, piemēram, saimniecība ir meža apkārt. Ja ir meži, ja ir pļava, kurā tiek aug zālē un pārējās, tad attiecīgi tas. Mēs to visu varam darīt, ja kurā saimniecībā būtībā? Principā, jā, viņš ir... Tikai tajos dabas, vai ne? Tas nav, šobrīd, jā, tā ideja sākotnē bija par dabas aizsargājumu ainavu apēc, bet būtībā par jebkuru saimniecību vienīgais šeit, nu, Latvijā ir tā, kad ar to objektu parametru ievadīšanu, tad ir jautājums, jā. Tas jautājums, varbūt, vai jūs piekties, cik rezultātu verifikāciju, vai jūs to cik fiksām salīdzinājumā, vai tiksim, jūs vai tas, ko mēs iekopam uz saimniecību, ir to vēl līdzīgs, teiksim, tam, ko mēs valsti importējām, un iedalījām uz saimniekojumu uz zemi? Nu, tādā rekursā tas nebija veikts, bet tas, kas validācija un verifikācija, kurā gadījumā attiecībā uz saimniecībām tiešais ir šajā te apvidū bija veikta, jā. Bet tā, kopējais šobrīd nebija, jā, bet to es ņemšu vērā. Tas ir tāds, mums jā. Man jautājums un komentārs. Vai šo rīku var izmantot, piemēram, reģionu ilgtspējas mērīšanā no vidas aspekta? Tas reģionam kopumā, principā, jā, vienīgais, nu, ņemot vērā šos te parametrus, jā, ņemot vērā šos parametrus, jā. Mums jautājums, piemēram, dabas resursu nodokļu aprēķināšana. Tad man tas jāpadomā, no algoritmu viedokļa tur noteikti, tad ir programmatūrā jāiestrādā tas. Tas šobrīd tur nav ilgts. Bet es vēl tādā mātā, jo ir šeit rekomendācijā. Kaldu? Jā, mēs pērkām mālu, no šīm mēs esam maksājums. Jā, mēs par šīm izmaksām, mēs to nesam, mēs nu, izņemot par pieņemsim, ja mēs skatāmies tur, jā, ja mēs tur to gan pēc tiem izmaksām, jā. Mēs jau paldies. Labi, paldies. Nu, tad noslēgumā. Ārnis Cīrls, pa medicīnu, veterināru medicīnu, tātad veterināru medicīnas 3D apmācībā, papildinātās realitātes režīmā ar pasīvo taktīlo ievadi. Tā kā lūdzu, Ārni. Tā, paldies Gintai, kas jau pamazām uzlika uz IT nots, pabeidzot ar slaidu par ainavu plānošanu, kas savā ziņā saistās ar vizualizāciju un lietām, ar kurām nodarbojos es. Tātad, sākumā es jau esmu pieredzis šajos semināros uzstājoties, ka ļoti svarīgi ir stāstīt un neizmantot publikācijas un prezentācijas, kas tiek izmantotas konferencēs, bet, lai saprot, politiķi, turisti un vēsturnieki. Tāpēc ievadā nedaudz par to ar citiem piemēriem, kas tad ir virtuālā papildinātā realitāte, kā es nonācu līdz veterināru medicīnai, kaut gan tur ir, nu, tas stāsts, jā, kā es līdz veterināru medicīnai nonācu, un tad konkrētāk par tām tēmām un padarītu šī projekta ietvaros. Tātad, sākumā, jā, šie paraugi, kas dotajā brīdī ir tieši ir orientēti uz medicīnas risinājumu, tātad svarīgi mums saprast ir, kas tad ir virtuālā realitāte un papildinātā realitāte. Es zinu, ka to noteikti var atbildēt jau rektors, kurš ir bijis vismaz 10 reizes uz demonstrācijām virtuālās realitātes laboratorijā un jau pats var viesiem stāstīt par to, kas notiek un tiek darīts.
Tātad svarīgi pirmajā vidē mums ir redzama, ka šī virtuālā vide ir pilnībā 3D modeļu veidota un respektīvi tam darbiniekam vai šajā brīdī ķirurgam, kurš veic operāciju, viņam nav redzams apkārtējā vidē. Parasti tātad tas tiek izmantots dažādām mācību vajadzībām, teiksim, kaut kādas konkrētas ķirurģiskās operācijas sagatavošanai. Tur tiek izmantots magnētiskās pretestības digitalizers, kurš tātad spēj regulēt visas šīs tie pretestības, kad ir kaut kādas pieskaršanās, kad ir kontakts ar ādu. Un otrs variants ir papildinātās realitātes režīmes, kur savukārt tiek līmēta kopā gan virtuālā, gan reālā vide. Konkrēts operācija galds, kurā ir redzams pacienta kāja, un virsu, pa virsu šai kājai projicēta, teiksim, rengena uzņēmums, lai redz, kur tad ir tas lūzums, un lai tad varētu precīzāk savienot kopā. Kāds ir ilgums konkrēts šajā risinājumā? Ir tāds, ka ķirurgam nu, tas viss ir redzams vienviet, jo parasti tad viņam ir atsevišķi ekrāns, viņam jāskatās, jāpakšķir, jāpalielina, jāsmazina, bet šeit ir vajadzīgā mērogā jau redzams. Protams, arī šim risinājumam pastāv virkne mīnus, jo to kā nedrīkst kustināt, pārvietot, ja tas attiecās, nu, teiksim, izmantots citām ķermeņa daļām. Protams, šāda te veida risinājumi ir izmantojami dažādās citās sfērās, kas lejā arī ir uzskaitītas. Veterināra medicīna, nu jā, vienmēr es ar to medicīnu esmu bijis ar tādu dzīvību, esmu zinājis virkni dažādus šos te paraugus, un tas, kas pasaulē šajā jomā ir izdarīts, bet, nu jā, caur Lebits Latvijas elektrorūpniecības biznesa inovāciju centru realizēto projektu Latvijas lauksaimniecības universitātē, tieši veterināra medicīnas fakultātē un veterinārajā klīnikā, kur tur arī ir smalka glāna aparatūra iegādāta, tātad, bet studiju procesā viņi joprojām izmanto īstos kaulus, kas turētu formalīnā, kur tas process ir nu, arī diezgan kaitīgs veselībai. Tā kā tā viņu galvenā vēlme bija radīt 3D apmācību, 3D modeļiem, kur tad, teiksim, tas dzīvnieka skeletus, audus, muskuļus, limfu var aplūkot trīs dimensijās un šādā te veidā to studiju procesu nodrošināt jau daudz modernākām tehnoloģijām, kas ir pieejams, nu, teiksim, neierobežot skaita studentiem. Un šeit tā galvenā problēma parādās ir šo te 3D modeļu iegūšana. Nu, tas, es vienmēr saku, tas ir mēlnais darbs, to modeļu izveidošanu. Jo mēs modeļiem piešķiram dzīvību, mēs viņus attēlojam dažādos veidos, kas nav tipveida monitors, bet ar modelēšanu mēs nenodarbojamies. Un tad tā ideja ir, izmantojot datoru tomogrāfijas un arī magnetiskās rezonances attēlus, tātad tas 3D modeļus veidot. Tas bija tā sākotnēja tēma, kas ir granta ietveros tapa, un jā, par to līdzinējo praksi šādu modeļu iegūšanai, nu, protams, cilvēks ir uztaisīts ļoti labā kvalitāte, maksā ļoti dārgi šādi modeļi, un eksperimentāli vienu modeli mēs esam dabūjuši, bet, teiksim, dzīvnieku pasaulē, šī veterāra medicīnas apmācība, kas ir svarīgi, nu, šādi modeļi neeksistē. Un tad, nu, jā, tad šeit ir divi paraugi redzami, kas ir, teiksim, online platformās pieejami šīs te apmācību vides, bet tas arī, principā, ir tīpēda risinājums, tas nav nekas jauns. Es vairs nerunāju par grāmatu šķirstīšanu un bildītēm, bet arī šādas 3D apmācības, jo online tiešais vidē ir nodrošinātas, ja ir galvenais, ja ir radīts pats tas 3D modelis, tā kā mēs varam dažādos līmeņos skatīt dažādus šos orgānus, dabūt pa viņiem aprakstu šķērsgriezumos un dažādos veidos. Tā kā, jā, tīri par šo te attēlu un 3D modeļu iegūšanu, nu, es ļoti ilgi gaidīju, bet, nu, tā sadarbība tik veiksmīgi neizrādās, jo viņi gaidīja vācu darbinieks, kas uztaisīs tos, tam sunim, tos datoru tomogrāfijas attēlus, bet, nu, virkni citus prototipus var izmantot, tātad, nu, šeit svarīgākā informācija, es jau
sāstīs par marķieru apstrādi, kā mēs realizējam papildinātā realitātē, lai varētu projecēt virsū 3D modeļus, tad šeit arī principā notiek attālu analīze punktu meklēšanu, izmantojot Gausa funkcijas un varbūtību teorijas ar Bajas likumu, kā tiek klasificēta kaut kāda pikseļu kopas ar šiem krāsu apgabaliem, lai pēc tam varētu veidot šo te 3D modeli. Un nonāca pie secinājuma īstenībā, ka šeit es neko jaunu izdarīt nevaru, jo pasaulē tas viss jau ir ļoti labi nostrādāts. Un ja ir šie te, teiksim, dzīvnieku doktoru tomografijas uzņēmumu un nu, parasti kombinē, lai iegūtu labāku kvalitāti ar šitiem ar mākslinieks rezonanses attēliem iegūtajiem, bet patiesībā ir virkne programmatūras, kuras teiksim, izpētīju un skatījos, nu, ir, kas jau spēj šo te divdimensiju attēlu uztaisīt pa trīsdimensiju attēlu, kā mēs iepriekšējā attēlē redzējam, tātad tas, ko mēs iegūsim slimnīcā, ir vesela čupa fotografijā, bet lai mēs iegūtu, ka no tām fotografijām mēs varētu, teiksim, panākt šo te rotāciju, ka 3D modeli apsīt no dažādām pusēm, nu tad ir šie te algoritmi, kas mēģina, kas uzkonstruē šo te 3D modeli. Un, jā, tas zinātniskais, tas inovatīvais, kas līdz kam pētot šīs tehnoloģijas, līdz kam es nonācu, ir tomēr rasta laboratorijas apstākļus tādu studiju vidi, apmācību vidi, kas nav nu, tā tipveida ierastā trīsdimensija apmācība, bet izmantoja tieši papildināto realitāti. Un te būs tā taktīlā, pasīvā taktīlā ievada, kas patiesībā ir ļoti vienkārši. Viens veids, kā virtuālā realitātē mēs mēģinām panākt, kad ir paņemts kāds objekts vai mēs kaut ko kustinām, tad ir dažādas iekārtas, kas darbojas ar, pieņemsim, ar to pašu magnētu pretestību, bet ļoti grūti panākt to taustes sajūtu. Tad ir cimdi, kas tur pumpē visādus spilventiņus ar elektriskiem sensoriem, kas dod kaut kādas signālus, bet nu, tāpatās mēs nevaram panākt to reālās dzīves sajūtu. Tad šeit ir otra pieeja, ir, kuras vairāk, tā kā, teiksim, šajā risinājumā ir piemērotāka, ir, kad ir, nu, pieņemsim, tas pats kauls ir paņemts un uzreiz viņu jūt, bet tajā kaulā ir sensori vai arī pats tas kaula modelis reālā laikā tiek atpazīts, ka tas ir kauls. Un šādā situācijā tad, nu, mēs panākam viens pret viens, teiksim, kā tas ir, ka mēs esam paņēmuši īstu kaulu, jo tas ir īsts kauls vienkārši, vai arī uz 3D printera izdrukāts kauls. Un šajā situācijā tad arī tā ideja ir, ka mēs neizmantojam monitora ekrānu, bet tātad mums ir rokās tas kauls, kuru mēs varam jau izmantojot papildinātās realitātes brilles, skatīties dažādos līmeņos, restīvi redzēt vai nu visu to suņu skeletu, kaulu kustināt, redzēt muskuļus, kā darbojas saites locītavas, asinsvadu sistēmu, šādā te veidā jau daudz panāk šo te interaktīvāku iedarbību ar šo te nu, apmācības objektu. Un šajā jomā, jā, nu tad te arī parādās virkne nianses. Šajās tehnoloģijās ir ļoti daudz nianses, kur katrs var rakties ļoti dziļi. Šeit mums ir tas pats kaula princips, redzams, tātad ir mums kauliskaus, kur tā smadziņa daļa, tas ir, tā ir projicētā virsū, virtuālā vidu, mēs varam redzēt, kā viņi var mainīt. Šeit tā galva viss ir pumpaina, un tie ir marķieri, lai zinātu, kur tad precīzi to šķēstgriezumu projicēt virsū. Tā kā atkal mēs nesamies monitorā, mēs rokā turam reālu galvu, grodzam viņu un redzam tā galvē, nu, tad smadzenes un viss pārējo. Tātad, nu, šajā risinājumā, kad tie marķieri, tas joprojām ir, teiksim, tāds veiksmīgākais risinājums, jo tas notiek pietiekoši gludi un ātri. Un tad tā nākotnes vīzija, ko mēs mēģinām, sākām kustināt, tātad ir šīs dziļuma kameras Kinect, Microsoft Kinect izmantošana, kas arī, es zinu, paši izmantoja zināmas kā laukā, nevis tikai izklēdē. Tātad ir šī te reālā laika 3D skenēšana, 3D objektu atpazīšanas tehnoloģija. Tā kā mēs vairs nerunājam par divdimensiju datu atpazīšanu, kas mums ir uz papīra, bet jau trīsdimensiju objektu atpazīšanu telpā, pie kam reālā laika režīmā.
Un nu, tad savā ziņā šeit tās tehnoloģijas parādās līdzīgas, kas ir divdimensiju apstrādē, restīti algoritmi, bet ir, protams, veiktspēja no tiksim, datora puses, tad tur ir daudz, daudz vairāk nepieciešama. Tā kā, nu jā, tāda jaunā lieta, principā, ir RGB punktu mākoņu apstrāde, ja tiek analizēts arī, teiksim, šis te iegūtie dati no pēc krāsām no kameras šo te plakņu segmentāciju. Tā kā, nu, tāds darbs nevis ar pikseļiem, bet vokseļiem, kas ir vairāk, nu, tā kā pikseļu kopas, ja mums divdimensijās runā par pikseli, kuram ir kaut kāds krāsas kods un koordināti, tad vokseļi jau tāds punkti kops, kur neapraksta koordinātas trīs dimensijās, bet, nu, teiksim, blakus esošo blakus esošos pikseļus. Un, nu, jā, tā kā tās ir tās lietas, ar ko mēs nodarbojamies, dotajā brīdī ir izdevies to Kinectu iedzīvināt tā, ka šeit nostājās cilvēks, kad tiek atpazīts cilvēka tātad ķermenis, un otrs cilvēks redz viņu bez drēbēm vienkārši, restīvi viņu, vai tikai viņa skeletu, vai viņa iekšas, un tas pats cilvēks var sev arī regulēt, ko tad viņš maina. Un tādā veidā, jā, nu, es te stāstu, es rādu tagad kā anatomijas pasniedzēju, šeit ir man kuņģis, jā, šeit ir man tāda kaula, un to visu var regulēt. Un tā kā tas process ir tā ļoti interesanti, bet tīri izsakot tam 3D modelim, nu, precīzāk tas darbotos, ja es būtu aplikināts ar tiem manliem punktiem, bet, nu, jā, tā kā tur uz to viss iet, par ko liecina arī pie šitais atgriezīšos, par ko liecina arī, nu, nākotnes tendences un ar ko nodarbojas Google zinātniskā komanda un arī Microsoft Fusion projekta Vastavs komandas, kas darbojas un nākotnes telefoni jau būs ne tikai ar video kameru, bet ar tās auklo dziļuma, DEX kameru, kas reālā laikā skanē mūsu telpu. Un, nu, tad, jā, tad var pateikt, kur atrodas krēsli, kur galva, un tad var pa virsu projicēt jau citus virtuālos objektus. Tā kā nav jāizvieto nekādi marķi ar tādas lietas, bet tad šī telpas iegūšana reālā laikā, kas jau arī no veiktspējas viedokļa ir principā būs realizējums arī uz teiksim, vietu telefoniem, planšetēm un tam līdzīgi. Pateicoties grantam, jā, man izdevās aizbraukt uz Itāliju ļoti forši, tur notika tieši papildinātās realitātes konferences starptautiskā, un kas man pārsteidza, tur tā orientācija bija tieši uz medicīnas risinājumiem, un pats šis Salento universitāte ļoti aktīvi sadarbojās ar universitātes principā uz slimnīcu, kur vesels stāvs slimnīcā atvēlēts tieši IT un medicīnas starpdisciplinārajai sadarbībai. Laboratorija saucās Dream Laboratorija, kur viņi strādā pie ļoti daudziem vietni šādu te risinājumu, nu vairāk uz tādām mikroinvāzīvās ķirurģijas vietām, un tad, tā kā, jā, tas ir tīri no plaudām publikāciju arī ir indeksēta un atrodas Springeri un Skopusā, un tā kā tas arī tika pagūts pagājušā gada ietvaros izdarīt, un tas laikam, tas ātrais skrējiens no manas puses ir viss, jā. Paldies, kādi jautājumi. Viss bija labi, kāpēc nepieminēja tos kādos cilvēks. Nu, ir bijuši daži video, jā, kad tur ātrāk nākošu. Man jau pašam arī ir visādi tie iekšām, jā. Jā. Niklāvam varbūt jautājums. Niklāvs ir ilgā ceļā pie manas laboratorija. Nāci, neatnāci. Tik ir īdā nākotnē kādā konferencē dalībnieki projicētu tajā telpā? Kas ir projekcijas? Nu, redzu, ir dažādi līmeņi. Es esmu bijis konferencēm, kur ir tiek izmantoti, teiksim, stereoskopiskās sienas, kur stereoskopijā.
Hologrammu dzīvē neesmu redzējis. Esmu redzējis tikai video, ka konferences dalībnieks tur tiek uzprojicēts hologrammā. Nu, tas, man liekas, ir visforšākais režīms, bet līdz tam, zinu, amerikāņu kompāniju ir, vārds bija, ir kaut ko tādu uztaisīts, bet tur ir virtne priekšstāvokļu, lai to telpu sagatavot. Tas nav ieslēdz projektoru un tu stāvi, tur ir ļoti, ļoti speciāli process, lai to hologrammas režīmu sagatavot. Bet tas būtu, manuprāt, tas iespaidīgākais, kad ir vērts no tādas projekcijas. Nē, nu zini kā, tagad jau ir baigi viltīgi, mums jau ir aizdomas, ka tur online ir kāds miljons skatītāji. Labi. Jā, ok, paldies. Bija, mēs esam tik precīzi laikā, jā, fantastiski vienkārši un... Inženieri izi. Nē, tas ir arī kopumā. Ļoti labs moderators, ko es varu pateikt. Moderators arī diezgan stingrs, jā, un tā ar to viņu bieži daļ tā arī izvēlās. Tas, ko es gribētu nokomentēt kopumā, es teiktu tā, ka daudz labas lietas, redzam to, ka mēs patiesībā daudzos pētījumu virzienos darbojamies līdzīgos virzienos, piemēram, sistēmas stēla, tātad nav tā, ka inženieru zinātņu fakultāte ir iesmērējusi, jā, tie, bet paši arī tā paši darbojās, jā, tiksim, ļoti labi, tiksim, jā, tā kā, jā, ļoti daudz interesanti, ļoti daudz virziet, kas parāda to, cik mēs esam daudzpusīgi, neskatoties to, ka mēs esam, kā vidzemes augstskolē, esam maza institūcija, tad pašā laikā ļoti daudz virziet pētniecības, un tas, ko es teiktu, kā es to redzētu, kā rektors, ka mums vajag jaunus cilvēkus, kas mums šos virzienus visi stiprina, lai mēs viņus varam izvērst arvien vairāk un to savu ietekmi veicināt, jā, tā kā, paldies visiem! Un tā, te vēl ir, kas tie ir? Sertifikāti, kam viņi jādod? Ir tiem, kas atnāca vai? Tiem, kas atnāca, man pat ir jāparakst. Es aicinātu tā, ka varbūt visiem mēs esam atnākuši tik tā, ka mēs varētu nofotografēties kaut kur pie kaut kāda foniņa, tad mēs ielikt smuki bildi, lai mums būtu tāds publicitātes pasākums, jā.